Tā kā tas gan, jā. Daudz un kungi. Oh. Let's go. Šodien būs kapitāla epizode. Divi cīkstoņi manā, manās rokās nonākuši šodien. Roberts un Kristaps, sveiki vīri. Čau. Prieks jūs redzēt, ir kapitāli. Mēs jau te jau bišķiņ jau iesildījāmies jau. Ar sarunu jau aizgāja pikants tēmiņš. Prieks par to, kā bija divi atbraucāt. Īpaši tu no Liepājas atvērties. Super vienkārši. Vispār bomba. Tā bija vesela ekskursija par fonds. Šodien ir piekdiena, starp citu. Tā, nu, tas tā, starp kā ir, Kristap, tevi var saukt par cīņasporta veterānu? Tāds es arī esmu. Jo īstenībā... Jāsauc īsties vārdus. Jo īstenībā ir tā, ka no tā laika, kad es esmu laikam dzīmis, man sajūta, ka tu jau cīnies. Es kā sāku sekot sportam līdzi. galvenais īstenībā, ka esam tik ātri nesā. Bet manas laika ir, nu, jau sanāk pašam 36. 20 gadu sportā, nu nenormāli liels, tas noskrējies. Noskrējies. Es tev visu paču krešu. Bet visu laiku bijis tā, ka, bet interesanti gājis. Es visu laiku zigāju ceļos, es no 20 gadiem tur un visur es trenējos un man cīņas un man, nu tādā ziņā, kad visi kopā. No 20 gadiem jau cīņas sportā, jā? No 20 gadiem. Nē, 20 gadiem es sāku rotēt vienkārši. Jā. Ceļot, braukt, mainīt dzīves vietas. Cik gados tu sāki? Tā kā šī gads. Normāli. Nu, man liekas, ka bez... Kristās dzīvi šī gada. Jā. Man liekas, ka bez... Gypsy dzīvē. Es esmu savējies. Jā, jā. Viss kārtībā. Cik gados sāk nodarboties ar visu šo padarīšanu? Tā ir tava sirdslieta, to es jau redzu acīs. Tajā brīdī, kad tu sāc stāstīt par to tēmu, tad var saprast, ka ok. Džeks ir atradis savu, kā saka, lauciņu. Vai tā ir tava maizīs? Tas patiesībā priecē. Visu laiku bijis tā, ka nu jau interesanti zikās pašam pavērot, teiksim, savu dēlu. Skatos, ja kāds viņam interesas, un es atceros sevi. Viņa vecumā pamatskoli vienmēr gribēja to pierādīt. Jebkur sports stunda bija man mīļākā stunda. Es jau otrā klasē biju tā, kad es nevarēju. Pirmā klasē vispār nevienu nesatika visiem kavos. Otrajā klasē es jau biju jau spēcīgākās čels klasē. Un visu laiku gribējās to pierādīt. Un kaut kāds dulums galā bija vienkārši. Traks es biju. Agresīvs es īstenē nesaprotu, kāpēc tā ir, bet man vienkārši to enerģiju nebija kur izlikt. Es biju crazy. Tur tajā laikā, kad augu Ezermalu, tur viss apkārt bija tādi paši. Draks lietas darījām vienkārši. Apkārt Ezermalu? Ezermalu, jā. Kur tas ir? Liepājā pie Ezersno. Ok, sapratu. Tas tā kā rajons, jā? Skaidrā. Tas tā kā rajons, jā. Tur visi, tur tikai bija latvieši. Es latviešu valodu tikai dzirdēju. Jā. Kad man sanāca jau, cik man bija vairāk kā desmit gadi, pēc 10 gadiem, man ir lokācija uz citu rajonu, tur atkal bija krietautības. Un jā. Es vispār izgāju sēt ārā, neko nesapratu. Tu runā, zini, bērnu, visu tu gribi iet spēlēties kaut kādu komunikāciju, tu neko nerubi. Jā, vispār, normāli. To zini, kā ir tā sajūta vienkārši, ka tu neko nesapratu. Jā. Nu, mums Māpelī bija līdzīgi, es arī krievu valodu apgūvu tikai pēc vidusskolas, tagad aizgāju uz Rīgu, tur pastrādāt kaut kādas darbības. Bet savā zemē, Latvijā, saprot, ka tu neko nerūk, tā saprot, ka tik daudz vienkārši. Jā. Tas bija šī ir interesanti, jā. Bet nu tā ir, jā. Bet labi, klausies, nu jā, tev tas dzīves tāds ir tāds, nu, mega raibs. Bišķi parojam vaļā par šito visu tēmu. Nu, viens no tādiem spiltākajiem piedzīvojuma periodiem noteikti ir taizimis visu tā padarīšana. Nu, vispār es gribētu iesākt tā, ka es teikšu tā, ka Kristapam jau baigi nepatīk ziemot Latvijā, un viņš ir tāds vairāk ceļotājs, un brauc uz tādām siltākām vietām. Es tevi apskaužu vecīt, es ienīstu Latvijas ziemas. Nu, tāpēc, ka man vienkārši nepatīk saukstums un pekulēšanās. Visu naudu, kas man ir, es investēju sevī. Un tas tā investēcija varbūt arī tas ceļojums. Vai nu vienkārši tāpat atpūsties, vai uz treniņu nometni, bet visu laiku man naudi, mani... Ja es ir pārāk ilgi māja, nu, nozīmē, ka man nav kāpos. Kristus ir vajag. Jā, skaidrs ir, ko tu dar tik ilgi, zikā. Skaidrs jau kaut kas nav. Jā. Tas nebūs tāpēc, ka man baigi patīk. Tagad Kristaps rudenī ir Latvijā, nu, diez vai viņš te būtu. Tagad tieši dotajā brīdī forši. Tāpēc, kad sanāk... Bet tu tikko atbrauc no Spānijas par reizi. No Spānija, jā. Pa lielam vairāk kā pusgadnās bijis Latvijā. Tad ir forši mājās. To laiks arī, kas pēdējās divas nedēļas. Fantastisks, jā.
Vēl neprasās uz siltajām zemēm. Vēl, bet, vēl bet drīz, bet drīz. Putni sāk lidot. Līdz Ziemassvētkiem. Putni Ziemassvētkiem ir okei. Okay. Mm-hmm. Jā, jā, jā. Pēc tam gadu gribas, tad februārs, mārts, aprils, tas visi. Jā, jā, tas ir tas depresīvākais periods. Tumšais, jā, tumšais man, laiks. Man arī. Tas visgrūdāk ir tās, tās, tā tums vienkārši. Jā, jā, tas iedzen depresijā. Tas, tas, viss tā pekelēšanās, kā man patīk vasarā, ka tur vienkārši uz andels uzvilkt un šitās te klapačkas un dragā. Ziemā pēdīs šitās te padrīšanas. Bet zin, arī šitas bija tas laiks, kad es atceros, bija Liepājas paitnēcis, es tevi satiku tur uz vietas. Šogad tas bija, nu, trešajā gadā, jā, maijā tas bija, un... Un tad mēs tā runājām, brīn, tu saka, es tūlīni rītdien laižu projām bez mazai, un es tāds, brēd, nu forši, nezinu, čālis aizmaras projām, bet tā mēs īstenībā visu šito laiku arī laikam diezgan labi nokomunicējām, arī īstenībā visu šito gadu, kad tu biji projām. Un es tāds domāju, zini, viņam tur iet tiešām interesanti, un viss forši taizami skaisties skati, tu biji no sākuma, kur Balija tu biji, ja, no sākuma? Vai kur taizamē, kur tu biji uzreiz, no sākuma? Taizamē vienkārši cita lokācija. Kurā vietā tu biji no sākuma, kad tu aizbrauc? Balī jau ir Indonēzijas. Fu, brin, jā. Nē, nē, es aizlidoju uzreiz uz Taizemi. Kaut kā pirmo nedēļu padzīvā Bangkokā. Nu, okay, jā. Tur sikās paskārgāju kaut ko, tur paču laikā pastījos, kas notiekas. Pēc kaut kādas pusotras nedēļas, jā, tad es lidoju uz, uz Krabi. Lai gan es pirms tam iepriekšējā reizi Taizemē biju nodzīvojis, sanāk arī 5 mēnešus Puketā. Vienalga, es gribēju šoreiz iepazīt citus, jo bija pēc bildēm redzēju sapratu to, ka tā lokācija ir labāk. Nomainīju Puketu reāli pret Krabi, un es biju ieguvējis, un es zināju, ka būs labāk, un bija arī labāk. Tieši tī, tāpēc, kad mazāk tūristi. Nu, lokācija atrast klubu, tur nu, visi tam man nepatīk varāk tās mežaunīgās pilsētas, kur nenormāli daudz iedzīt nu, cilvēku. Man vienkārši tas traci, man tas gribēju mieru nedaudz, ja vienkārši. Es to redzēju, es zinu, kā ir tāpat Bangkok arī vairāk kā 10 miljonu iedzīvotāju. Daudz, ļoti, tur vispār uz jā, kaut kas kosmos. Nē, nē, nu, tā aizem pat pa sevi ļoti, ļoti nu, pārapdzīvot priekš mums latviešu standartiem. Jā. Tad, kad tu visu to redzi un piedzīvo, tad tu arī tu saproti. Tas ir tā borās, ka bērnībā skatās filmas, domā, Los Angeles, Hollywood, kaut kāds kosmos likās. Hollywood vai Las Vegas, es domāju, kā es iebraukšu Las Vegasā pa nakti, nu redzēšu visu tās gaismas, domāšu, wow. Tas, ka tas notiek pa īstam, tas var nekāds wow nav. Jā, tāpat Rīga, tikai viņš lielāk. Nē, ielēja, bet tu redzi to, nu, patiesību, to aiz tās bildes, kas, jā, jā. Kas ir īstā džunga, kas ir īstā dzīve. Nu, tā kā pa štatēm es esmu ļoti vīlies, lai gan man bija iespēja tur dzīvot. Tad, kad es noslēdzu, es dabūju cīņu Amerikā ar Amerikāņu promotion. Tas bija liels, es domāju, nu, Amerikā dabūju cīņu, tas ir, nu, nenormāli grūti. Tas bija kaut kāds, es 4 gadus apgāju. Tā, okei, okay. Tu nemaz nekas sentas nebija, jā. Jā, nu, es dabūju cīņu, man atnās kaut kāds, maz kāds 3 labs man bija jāpārp. Tur jāārstējiet, nu, nenormāli, baigas čekings uz, nu, tur baigā papīra darīšana. Un to viss sakārtoja. Pēc kickboksa tas bija, jā? Tas bija taiboksa noteikumi. Tā, okei. Okay. Main event cīņa, 5 rauni. Man pateica, es nedomāju, gribēju to cīņu vienkārši, bet bija grūti sakārtot visu tos papīrus, bet es domāju, ka man tas jāizdara, man jādabona tā cīņa, vienalga man jādabona. Man izdabās, un es vēl varēju ņemt līdz, toreiz man bija Jūras un Doskis. Jā. Tā, ka tu var kādu savai vēl paņemt līdzi, perfekti vienkārši, jūs kopā, zini, tev ir tev komanda, vienkārši jūs atbalsts, vienkārši šo kādu izrunāties locu, tu zini, kad jūs maucat. Aizbraucām uz turieni. Man tā bija jau otrā reize, jā, Jūrim pirmā reize štatos. Sagaidu, zin, amerikāņu autiņš, kas ir tie lielie motori. Tur ir tāds, tā kāds amerikāņu mašiņas, tāds Eiropā nebraukā. Mums savāc vedus to, tas viss notika kazino, lielākais kazino Amerikā. Viņš satrodas tarp Bostonu un New Yorku. Tāds apgabals. Ok. Mums no austrumu krastā tātad, jā? Jā. Mm-hmm. Un mūs aizved uz turieni. Mēs tomēr esam kazino, kāds, man liekas, kāds Foxwood kazino viņš saucās. Jā, jā. Kaut kāds trīs liels ēks, un tu redzi, ka liels vienkārši. Ie iekšā, viņš saka, aizved mūs uz mūsu apartamentiem, mums bija viesnīcas numuriņš, gults, mega, Amerikā viss ir liels. Gults liels, viņš saka, labi, te jums būs bufet, jūs ejat uz bufet, kad jūs gribat, kad jums ir pusdienas, tad tas viss ir atmaksāts. Augšā uzveja, tur ir spa, un, bet viss notiek kazinčikā. Mēs ejam, zin kā, pašlūcēšam treniņu, kad ir brīdis, ejam tur, nezinu, pastaigāties pa kazinu, tu ārā neviens neien.
viss tur gamblo vienkārši, un tu visu to, tu žūt redz, un tu redz arī plakāts. Kristaps zīlē. Lion Fight, ka notiek pasākums, tur viss tas teātris yeah. saucamā, tur notiek divi pasākumi teātri, tā patās kā komēdians. Jā, jā. Teatros, nu, tad restīvi, nu, nu, tās viņiem tāds, nu, tā, tā kā mums ir kultūras nami, jā, nu, vai tās, tās kultūras nami zāles, jā, apmēram akta zāles. Bet interesanti tas, ka pilnīgi dažādi pieredzi, ja es ievērošu, ka UFC staigā tajā žaketē sarkanē. Jā, sarkanā jā. Žaketēs. Tur ir tā, ka tā kā ir cīņa, tu nevari tagad Latvijā atbraukt uz savu, uz galvenais, ka tu esi uz savu cīņu. Tur jābūt tā jau no paša stākuma. Mm-hmm, okay. Es aizgāju ar uz kaut kādu, man liekas, jau kādu trešā, ceturtā cīņa gāju, tad es aizgāju, jo man bija main event cīņa. Aizēju uzreiz man 100 eiro, 100 dolāru mīnus, tā kā penaltīs ok, labi. Ieved mūs tādā, tā kā ģērtu tādu kaut kādu, nezinu, krēsli kaut kādu dīvānu. Maz telpa, mēram, kad, nu, 20 kvadrāti, nu, maziņa telpa, un stātis... Čau žaketē mums laika, nu, viņš tā kā telpā, tu nevar nedomāt, ka tu kaut ko darī. Nu, viņš viss kontrolēs, jo viss, ka tu esi pasākumā, viss tiek novērots visu laiku. Jā. Nu, tur sēdi gatavies un galēs tā cīņa ilgi jāgāja, vienkārši tu sēdi tā istabā, nu, tur... Pagaid, par ko tev bija tas 100 eiro sots, par to, ka tu pavēli ieradies? Es uz kaut kā trešo cīņu sartu atnāc. Ah, ok, skaidrs, jā. Un viņu teist tur tā, ka... Tev noteikums bija tā kā jābūt ir jau uz jā, pirmo, jā? Jā, pat iedomājies, tev cīņa kaut kādu pēc kādām 4-5 stundām, tu tā istabā sēdi. Jā, nu, kā tu nenobesīties? Un es domāju, jā. Es te pašā viesnīcā, es varu atnākt nu, uz savu cīņu, nu kāpēc man jābūt ir sākumā? Tas tik loģiski būtu īstenībā, bet tā tur bija. Okay. Redz, cik svarīgs esi viņiem tad personāžu. jā. Nē, nu tā bija viņam noteikumi. Nu, tāda noteikumi, jā. Tad visiem cīkstoņiem jābūt tā kā uz vietas, tad, kad sākās jau bet, nu, pats pasākums. Cik tu ilgi tur beigās tur nomocījies pa turieni? Kurien tieši? Nu, par štatiem. Jā. Jo tu tagad minēji, ka tu biji starp New York un Boston, un pēc tam, pirms tam tu minēji par Los Angeles, kas ir pilnīgi otrs krasts. tur es biju pēc pāris mēnešiem vēlāk mazliet. Pēc pāris mēnešiem vēlāk, jā. Ne, man sanāca, ka nocīnījos tur, jā. Atlidoju mājās, uzreiz piedāvāja vēl vienu cīņu, bet es viņu nepiņēmu, bet man pašam bija mērķis, domāju, aizlidošu vēlreiz uz Ameriku. Ā, īstenībā es aizlidoju uz Ameriku tāpēc, kad man iedeva pēc cīņas, man iedeva čeku. Un es to čeku, mēs neuspējām izmainīt no rīta par tāļiem, par naudu. Un vienkārši mēs skrējām, okay. jo mēs braucām uzreiz pēc cīņas ar autobusā pa naktī, lai New York redzētu. Vienu dienu New Yorkā un vakarā mēs lidojam prom. Jā. Un zikā, pa to New York staigām vienkārši saprotam, ka meklējam, kur vispār var kaut ko izmainīt un nokavēts. Nu, labi, nekas neņem līdz viņam ir... No, derīgu pārmiņš, jā. Nē, bija, tur tā lieta, ka bija kaut pusgada. Es mājās paiet vairāk mēnešus, domāju, skatos, pagā. Ja es tagad neizlidošu, tur man tā nauda vienkārši pazudīs. Es domāju, nē, jālido, es gribu aizlidot, es gribu, un man vēl bija līgums noslēgts to amerikāņu promotion. Es domāju, ja man patiks, es palikšu štatos. Es domāju, es izdomāšu variantu palikšu tur, jo man ir līgums ar vietējo promotion. Es varu dabūt atļauju, ka es varu uzturēties, viss, vienkārši es dzīvoju mačī tur. Aizlidoju Los Angeles, toreiz vēl sarunāju, paņēmu vēl savu čomu. Jā. Es biju nenormāli krūti videos apfilmējuši. Viss materiāli, man divu nedēļu laikā ir materiāls bija, ka mēs braukājām akā pa Ameriku filmēm, tā kā promo video priekš mani. Zundovski ņēma arī līdzi. Nē, Zundovskis nebija. Zundovskis bija uz cīņu. Jā. Viņam tagad cīņa būs arī pašam pareizi. Jā, Ellen, kā liekam tagad? Nebūs tur tā cīņa bija. Ā, jā? Tur ir... Labi, par to nerunājam, par to vēlāk. Nu, okei, paņēmi čomu līdzi aizbrauci. Ai, cik tev tur bija beigās, kad negribēji to čeku padirst? Cik tev tur nav? Tur nebija daudz, kaut kā 2000 dolāri. Ar to jau pieteikti? Bet tad to 2000... Nē, sareiķināt, jo es varu kalkulēt. Es sapratu to, kad es varu... Par vēl pats... Vismaz brīzmaks trips kā. Tā divām pakām es varēju mierīgi, nedēļu mierīgi. Jā. Tur ideāli. Status vairāk es varēju divas nedēļas, uz divām nedēļām palikt. Tā man beigās bišķīt mīnus tur sanāca, bet nu, tāpēc, kad... Nu labi, tas tur tā, bet vismaz varēju... Pieredzīt, tī normāli. Divu nedēļas padzīvoties, kāpēc ne? Tieši tā, bet tas interesantais fakts, kāpēc es negribēju tur palikt. Sākās ar to, kad es aizlidoju, nomocis, beigās aizlidoju uz Los Angeles, izēju ārā. Sākumā es viens aizlidoju, man čoms atlidoju pēc kādām 4 dienām. Es aizlidoju viens, to čeku, meklēju banku vienkārši, un atkal jau man telefons rubās ārā, un es meklēju banku, kur tu naudu samainīt, jo man dolāri nebija. Domāju, līdz tas nebūs tikai uz kontu. Beigās izdodās jāsamainīt. Tas nostrādāja. Demon Tax, kaut kāda Uber, aizbrauc uz viesnīcu.
Guļam tāds saka, tāds iekšējais aizmans, zināt, Los Angelesā, wow, tas es to gribēju. 5 no rīta pieceļos, miegs nenāks, nu man nu iziešu ārā, jo es biju lokācijā pie Venice Beach. Tātad štatos populāro lokāciju. Tur viss tā pludmales piekras, kas Kalifornijā ir līdz pašai Santa Monikai iet. Un es biju pie tās Venice Beach tajā lokācijā. Venecija. Venice Beach, jā. Jā. Nu izēju ārā, skatos, tumšo krēdu, nu, nu nakts vēl ir. Tur redz viens cilvēks guļ pie zemes. Nu labi, aizēju līdz tam pludmales piekrastē, tur tāda parka zona pirmā. Mm. Tur redz, ka vienkārši telpie, telpie, visi tur vienkārši tur ir bezpajumni nenormāli daudz. No rīta viņam obligāti ir jāsavāc savu vietu, jo tur noteikti, tad visi ir tur spēlē kaut ko, jā, tur būs tās ielas vienkārši tur. Tu nenormāli daudz to redz vienkārši bezpajumni narkomāni, tu domā, tu tiešām tur grib dzīvot? Sarot, nu nē, un visi ir dārgs, sarot, nē, tam mums ir, nu... Tur ļoti grūti kaut ko uzsākt. Nu jā, par to jau arī gāja runa, arī tas pats tur liela daļa slavenības vienkārši notinās no Los Angeles, jo vienkārši tas nebija vairs izturams. Visur, kur tu brauc, tur ir kaut kādas adats zemē mētājās, tur kur tēlts, ir jā. Lielās mājas, downtown sauc. Jā. Tur viss narkomāni. Tu brauc vakarā mašīnu, paskaties, tu redzi vienkārši iekārās, taisnīgi rādi zombiju. Viņi izlien ārā, saprot, tur tāds tā kā Resident Evil vienkārši. Es īstenībā man kaut kas nesen arī stāstīja, aizbraucu ekskursijā. Ar starp citu bija laikam kaut kāds džiu-džitsu cīņas vai kas, nu kaut kur aizbrauc respektīvi. Un arī staigā un saka, brin, nu tāds kultūras šoks, viņš pirmo reizi arī bija, viņš, es pats neesmu bijis. Ko tad? Pa štātiem tieši? Jā. Un kur saka, pilsē? Los Angeles arī. Viņš teica, brin, tur viss, nu tā kā bomžatņikā, ķipa, tu staigā, tur viss netīrs, bomži pilns mētājs. Nu tieši Kalifornijas štats ir Uber. Un tas ir briesmīgi bija vienkārši to redzēt. Viņš saka, ka Origo viss tas sūts savīdzinājumā ar to, kas notiek tur. Eci, tu tādu bombas negārši dzīvē nebūs. Kā viņš ir apkrāvies, viņam kaut kāds mans drēbs tāds, ka bruņurupis ir muguri. Tu skaties, vienkārši super megais, tas ir kam jānotiek, lai vispār tā apģērtos, tā iztītos un vispār kaut kāds kosmos. Jā. Viņam ir, zinu, pēdējais levels ir tad, kad viņam ir uz kājām virsū tagad tādi maisi. Nevis čības vairāk kaut kur apā, bet tādi maisi, tie tādi lieli maisi, maisos viņi vēl, kur teņi apti nogāršu. Alti ir skoču vēl, jā. Jā, tas ir jaudīgi, jā. Klausies, Kristupa Keju. Viši tas ir brīnišķīgs tās. Runājot par pēdējiem gadu notikumiem varbūt, mēs varētu pieskarties tai pēdējai tēmai. Nav nevienam noslēpums arī, kad tagad esi pazibējis jaunā Go3 platformā nereklamējis, starp citu vienkārši. Tā, ka varat noskatīties, jo ļoti interesanti ir par Taizemi, ja, un tāds Krivenči jauns, tāds, es nezinu, kā to nosaukt, seriāls, laikam, par Taizemi, par seksturismu, par visu kaut ko, ja. Un tur tu pazibēji otrajā sērijā, man liekas, jā. Pirmajā. Vai pirmajā, jā, pat, no respektīvi, tu tur biji iedzīvojies tajā laikā, nu, jau padzīvojies visu ziemu pareizi. 4 mēnešu kopas, ne? Nu jā, un tevi tur palūdza uz laikam kaut kādām intervijām, tu tur forši apstāstīji par to visu pasākumu kā tādu, bet tu tad arī viši pazudi, jo tu tur kaut kur nonāci kaut kādā neīsti tenī iestādē labākajā, kur var nonākt, tas ir cietums, ja? Pastāst varbūt par visu to sākumu no tā jaukā stāsta, jo es atceros, ka es pašā sākumā, kad ar tevi runāju vēl, tu teici, bļā, cik kruta, bļā, tad tik forši klēmīts, nu, tu skraidīji, tur trenējies, tu jūties fantastiski, liki skaistas bildes no visiem, un tad tu pēkšņi, davai, man tur jāizbrauc līdz turienai, tas no turienas lidošu mājās, un tad sākās tavējā dzīves interesantākā daļa, nu, pastāst kaut ko par to, visu stāstu. Sākumā bija taurentiņi, ja? Taurentiņi bija. Un starp citu, kas ir vēl interesanti, kad Kristaps ir viens, laikam, nu, es teikšu tā, nu, protams, vienīgais latvietis, bet varbūt pat viens no vienīgajiem pasaulē cilvēkam, kurš ir piekritis cīņām cietumā. Pareizi? Bija tāda kaut kāda, tā kā neorganizācija? Nē, nu, tie, kas arī...
Tas tā kā no filmas Andis Pīters. Labi, sākam pamazām to šķetināt visu to pasākumu. Jā. Kas notiek pēc Krivečī visām intervijām? Nē, sākam par to skaisto no sākuma. Tā ir beigdaļa, jā. Sākam par to skaisto no sākuma. Mēs runājām vēl, ka tu biji tur, ka trenējies, bija viss forši, darbojies. Tev bija, man liekas, tur pat aizemē divas cīņas paredzētas pareizi. Bija ieplānots divas cīņas. Jā, tu galvenā cīņa par jūsu, kaut kādu vēl bija vēl uzreiz kaut kas. Uzreiz main events kā nekā. Es iesākam main event un beidz. Tieši tā, pastāst varbūt par to cīņu, par naudu, kā tu tur dzīvoji, ko tu tur darīji un, un cik tu tur ilgi biji un tam līdzīgi. Un pēc tam nonāksim līdz tam pārējiem. Ok. Tā. Sāksim ar to, ka es jau biju ieplānots pirms tam, kad es lidošu ziemā prom. Biju nopirts... biļeti pasūtījis un bija izplānots tā tieši, ka pēc King of Kings cīņas, pēc Eiropas čempiona titula, lidošu prom uz Taizem. Nocīnījos Eiropas čempiona vīnā, jūs vienkārši visi tas cilvēki, krūti, cilvēki tev apkārt, tev emocijas, tu visi iegūst, visi ir rītīgi superīgi. Pēc, pēc dienas aizbrauc mājā, sakramāja mans un laižu uz lidostu visi. Un pirmā laža jau sākās pašā jau sākumā. Vienkārši. Pirmais, es lidoju, jā, ka es pasūtīju tās biļetes, tur izmet randomā tos reizes. Jā. Un pirmais lidojums man sanāca kaut kā, kāda bija no Saudarābijas valstī. Saudarābija pat pa sevi ir no valsts. Valsts. Tur Arābu valsts, tur kādu no Arābu, Dubai kādu un... Kādu no Arābu valstīm, jā. Jā. Bet tā, tā valsts, cik es zināju, kad bija tikai sākus tos internacionālās reizes taisīt kaut kāds pāris mēnešus. Būtībā aizlidoju uz, kā, uz, uz to Arābijas valsti. Jā, izkāpjot no lidostā, mēs tur kaut kā 30 cilvēki esam. Nobraucam lejā pa trebēm. Viens iznāk no darbinieka ārā, saka, pagaidiet visi šeit. Tur pagaida kaut kādu, nu, teiksim, pusstundu, viņš iznāk ārā un šiek tā, kas vēlās iet šķērsot valsts robežu šo valsti. Es neatceros, kas tā pa pilsētu bija. Tiem jāiet cauri, ir jānopērk tur aparāts tāds ar vīzu un jāiet cauri pas kontrolas punktam. Puss aiziet prom, mēs paliekam kad 15, jo mēs esam tranzītā visi. Jā. Mums vajag nākošo reizi. Ok, viņš savāc pasas no visiem tur. Es jau, zin kā, iepazinies kaut kādu tur vienu čelu, vienu meiteni, zin kā, kur jūs lidojat, arī lidojas Bangkok un būtībā tāds pats reizes tā kā man. Pēc kaut kādu laiku apmēram mēs kādas 4 stundas tur nosēdējām. Es skatos, saprotu, ka kaut kādas pāris stundas palikušas līdz lidmašīnā. Vēl kāda stunda bija palikusi, iznāk ārā viņš ar pasēm. Iznāk ārā pasas un es redzu, ka biļets iekšā katrā pasē. Viņš iet visiem, es tādu ceju pa priekšu. Viņš man doni, viņš saka, vīza ir, jo nākošais reizes bija uz Indiju. Viņš saka, vīza ir. Es saku, kāda vīza? Man vīza nevajag, tranzītā lidoja. Nē, nē, viņš tāds, viņš tā kā dod, paņem nost, pāriem iedod, pāri atnāk, neko neprasa, neko vīzi. Es redzu, ka meitene ar kuriem es viņu arī kādu vīzi, nekas nav. Jā, yeah. Viņš prasīja tās, tās valsts vīzi Indijas, jo nākošais reizes uz turienes sanās. Jā, yeah. Bet kādu man vīzi vajag? Ok, tagad visi aiziet prom uz lidmašīnu, es saprotu kaut kādu, nu, 30 minūtes, man vienkārši ātri jādomā, ko darīt. Es saku, nu, kā arī iznāc uz situāciju, viņš saka, 300 eiro, saku, kas man jādara? Viņš saka, tev tagad ir jāizdara tā. Jānopērk šīs valsts vīza, jāiziet ārā, jāiet pa jaunu iekšā, jāiet pie kādu no lodzījiem, nu, un jānopērk jaunu aviolīniju. Jā. Tev palīdzēs to izdarīt visu. Es izēju ārā, es nebūtu vīzi, izēju caur tam punktam uz iekšā, iedod man nopērk jaunu biļetes, es man ko 300 eiro izmaksāju. Un es domāju, nu, Es, nu, pirmā man bija nu, nenormāls savojās garstu, kādā veidā es jau vienkārši izkrāpu naudu. Nekāda vīzma tur nav vajadzīga uz Indiju tranzītā lidojot. Jā, jā. Ok, labi, samaksāju to naudu. Aizlido uz Indiju. Redzu nākošais reizes, kad ab reizes, jo man divas biļetes, es vien pa jaunu dabu. Es saprotu, ka man neviens man neko nebaprasīja nekādu vīzu, un es mierīgi varēju nepirkt tā, to otru biļetu. Labi, es zinu kā, pa tos baigi niesnes. Klasas par sviesu. Bet ritīgi man sabojā nermāli garstāvku. Jā,
Nu, parāku rošas muļķi kaut kādā veidā, droši vien. Nu, jā, bet nu labi. Bet tā, nu, nekāds muļķi viņam saka, bļoj, nu, nu, tā, jā, nu, četrums, tā, nu, veicīt, es gan, bet jā. Nav tā, zin, kā, es zinu, vienkārši, tāpēc, ka, nu, pakā, ja man pa kaut ko, pa ko man ir jāmaksā? Saprot, tu izstāsti no argumentāciju, par ko man ir jāmaksā, par to, tu kāpēc ir jāmaksā, par to, kādu vīzi es nejārā, pa, nu, nesšķēršu to valsts robežu punktu. Jā. Kādu vīzi man ir jāpēc, ko, kas tas pa sviest? Ok, labi. Tas tā kā tajā filmā, tā lidostā, kur bija tas... Tas terminālis, jā, kur bija tas Džeks iespundēts lidostā, ka viņš dzīvoja tikai lidostā. Es tā arī es vēl toreiz pieminēju to filmu, jā. Jā, jā. Tas bija līdzīgs stāsts. Nu, labi, bet nu, tu tik beigās tālāk, jā? Jā, es lidoju uz Bankaku, forši, zin kā, garīgais, te bija sāksies ziem, bija sniegs, tieši bija ārā saulīts spīd. Tikko Eiropas čempionais, visi forši, labi, bija tos 300 eiro norakstīja, labi, nekas. Kaut kādu nedēļu pusotru tur padzīvos pa Bankoku, paskatījos apkārt vienkārši tur aizgās kaut kādiem masāžu salonēm, da viss kaut ko vienkārši ēdienu baudīju, tur garšīgi, tur interesanti bija, nu, pastaigāt, pirmo kārtā mēs viens pats aizlidot. Jā. Ok, tad pēc kaut kāds pusotras nedēļas lidoju uz Krabiju, atradu tur labu spotu, ideāli vienkārši paņēmu uz skūteri labu spotu, perfekta vieta vienkārši, atradu klubu, kur trenēties, Viss notiek, trenējos, un pēkšņi man nāk līgums no Glorijas piedāvājums, vai nevēlu startup. Nu, es tieši tā aizemē, es saku, jā, bum, bum, viss tā sakrīt, domāju, vienkārši es dzīvos ar labāko dzīvi, visi vienkārši, saprat, tā kā filmā, tikko nocīnies, Glorija nāk, viss, un to es tā aizemē, vienkārši viss ir perfekti. Un, redz, tā ir labā filma, būs slitādā. Tas tā kā filmā, ka iesākās visu. Visām monētām ir divas puses. kur būs tas? Jā. Nā. Un, nu jā, visi padzīvojas tur. Tur bija vienkārši dzīvi. Tas bija tā kā, es nezinu, es tā iemācījos, tā ir, ka viens pats ceļo. Tāpēc, ja to kādu kopā es tev, jums ir jādalās, ir forši, ka tu dalies, kā, bet viens pats, nu, tu eksplorē vienkārši. Tu ej tur, kur tu gribi, jā, tev nevar vienu no jārēķinās, jā. Es paņem motoroleru braucu, es pastos, man pulkstens līdzi, es ierēķinu, es braukšu uz vienu galu kaut kādas, nu, 3 stundas pieņemsim. Jā. Es sapāk, ka tas būs visu dienu. Varbūt mazāk 2 stundas, un tu pa tām 2 stundām par nezinām ceļu var diezgan dāli aizbraukt, un tu jums nebrauc visu laiku. Tu brauc, nolies to motoru, lai apskaties, kas apkārt notiek. Jo tu redzi tādas ainavas, tādas vietas, kaut kādi visādi tempļi, vienkārši tā, ka tu pat, es nekad neesmu baigi ceļojis pēc un vadījies pēc, o, jābrauc uz to. Vienkārši ir randomā. Man ir randomā, vienkārši es tik daudz ko ieraudzīju. Turismu brošūras nav nepieciešams tev, jā? Malc tā patās. Jā. Es tās pats brīvdomātais par ceļojumu, tad es arī esmu. Jā, es ar cik kaut kur viena alga. Tur. Cik es rulēju, es vienkārši iekāpu mašīnu un vālē. Tas ir pats labākais. Un kaut kad nobrauc vienkārši no ceļa nost, un vālā. Tu zini, ok, galamē kaut ko apmēram, tu pačiko apmēram. Jā. Bet man arī reizes, ka es neskatos, vienkārši iet divu ceļu, iet pa labu, pa kreisi. Jā. Tur nebija, nu, taismat, kurš bija krabī, tur... Tā monēta bez mazā. Tur nav tā kā nenormāli mega tie tūkstesim. Nu, tur 2-3 ceļi katrs uz savu pusi aiziet. Nu jā, un tad vienkārši baudīt dzīvi, trenējos, vienkārši dzīvos ar labāko dzīves, domāju, vienkārši tu slaiks domāju, kā man ir paveicies, un es to slaiks savu atgārtu. Es biju gandrīz par to. Pēc tā, ka tas tāds, domāju, ir tā situācija. Man ir izdevies vienkārši, un tā viss salīdz, es domāju, noslēdz līgumu ar Glorijas, domāju, tur man ir 3 cīņas paredzēts. Es domāju, 2 gadus tikai tagad var vai nu taismē, vai nāk, kur tikai trenēties un cīnīties, un viss. Domāju, nu, kas ir, tas ir labākais, kas var būt, ja tu dari savu lietu, ka tev tas vienkārši sagādā nenormālu prieku. To visi arī gribētu cīkstoņ, jā. Nu, tieši tā, dzīvot tieši. Vat nocīnīties un ceļot. Nu, nevienu negribas atdot savu laiku citam vienkārši. Nu, tieši tā. Un kaut kādā brīdī vēl pa vidu tam visam tur krivenčī uzpeldi, jā, ar savu diseni, jā. Sākums bija, vot, reku, es tarp citu sajauc, es bišķīt nolahojos, nevis mēs Liepājas fightnetā, bet tas bija pēc tukuma, tukumā mēs tikāmies. Jā. Tukumā mēs tikāmies, ka tev bija uzreiz jābrauc projām pareizi,
arī tu aizbrauc projām uzreiz, tad tas bija pēc tu, tieši kā mēs mīlušu cīņām, jā? Mīlušu cīņās, ka bija, jā, tikāmies. Mīlušu cīņas, jā, pēc tam ko vienam pāris nedēļām bija man, jā, man tur spēc, tikāmies aizbrauc projām, jā, visu, no tā laika viņš bija jau diezgan tiešām ilgi projām, atceros, tev jau bija īstenībā jābūt atpakaļ uz Liepāju, man liekas. Tu biji plānojis. Man bija uz Glory cīņā, būtu tev, ka Martā. Jā, to pareizi, jā, vēl tas bija pa vidum. Nu, Liepājā jau mēs satikāmies, viņš bija Liepājā. Nē, es biju, biju tagad, jā, jā, jā. Uz Liepājas fightnā, ah, pareizi, mēs tik tikāmies. Mēs tikāmies, jā, jā. Tur es iepazinos. Man tur piedodams, tur man tie, ka es aizmirstu. Tā tur, jā, jā, viss kārtībā. Es aizmirstu principā viss, kas tur bija. Bet it kā neizlēja, neredzēja, ka tu Es par sevi nemaz nerunāšu, bet pēc tās cīņas. Es biju fantastiski, pēc tam parādīšu tev tā kā hangoverā, zinu, no lūk, ok, tu biji, jā, tur viss bija super forši, tu tur nomočīji, pa taizemi nodzīvojies. Paga, par to taizemi stāstu mēs vēl pakalējies. Nē, tur jau arī, ka, nu, nu, tā skaistā daļa jāizlaišu tagad. Nu, bet tur, ja godīgi, ja es gribētu zināt, vairāk man būtu viens stundu nebēdīgi, jo man es... Mēs arī neesam ierobežot pie viens stundas, nestraucies, mums nav tā eka limita. Viss kaut ko darī. Vecīt, man ir viens jautājums arī tajā, nu, uzreiz, kā vecim, Tu brauc dzīvot kaut kur randomā, vai šitā braukājies rindi, aizbrauc uz tā izemi, tur kaut kur tur ņemies ceļo un tā tālāk. Bet, bļā, vecīt, paliek jau tāpat, kad meitenes gribās. A, kur tu viņas tur dabūji? Vecīt, man nekad nav bijis problēma meitenē. Bet tā ir tā izemi, un no, tomēr tu tur aizbrauc. Tu tur, nu, labi, tu iepriekš jau biji bijis, tev kaut kāda pieredze jau uz to ir, ka tu tur esi bijis, vai ne? Tā nebija pirmā reize tā izemē, taču, nu, tu biji jau iepriekš bijis. Jā. Jā, un tagad, bet tu ceļo braukā tur visu laiku no pilsētas pilsētu, tur jau uzreiz kaut kādi piedāvājumi ir, vai kaut kā tur, nu, par ko tieši piedāvā? Meitenēm kaut kādām, tu brauc uz viesnīcu kaut kā to uzreiz. Tur gan taisnē biši jāuzmanās, man liekas, ar tām meitenēm. No, tur var dabūt, vietas, kur ļoti jāuzmanās. Meitenes ar pārāk daudz ekstrā, ja viņas pār var saukt par meitenēm. bet tas ir tieši tajās, arī man tur baigi nebūtīk. Un tieši tajās mierīgajās vietās, kā tu stāst, tu brauc, tur ir džungļi tur bez mazai, un tu braukā no viens apskatas objektu uz otru un kaut kur tu paliec no viesnīs. Kā tu no, gribi pavadīt laiku ar meiteni? No, kā tā, tu tur? Par cik esmu precēts vīrs, man bišķiņās jāstāj jūs, bet jūs turpinat par meitenēm. Tagad es tūlūšu apagaļ. Pa lielam jau viss pavisam vienkārši. Nu, tu, ja ir tārā sabiedrībā, viss, nu, tu tur izdējā. Bet tur visur ir reāli, kur aiziet? Tur, nē, nezinu, tu, tur, zin kā, tur, kur ir pilsēta, kur kaut kas notiek, ja tur jau... Nu, pa lielam es arī neizvēlos lokācijas, kur nav neviens, es arī tas, kad džungļos viens pats dzīvē. Tu meklē kaut kādu vietu, kur ir civilizācija. Tā kā nē, man patīk, nu kā tu var dzīvot civilizācijā, ne bažā laikā atrast vietu vienkārši brīvi, kur pie dabas būtu, kur maz cilvēku vai vispār nav cilvēku. Nu, tā kā, bet okei, okay, ja es pa iepazīšanos, nu, nezinu, izai ārā vienkārši. Ok, tu Eiropietis tev uzreiz pievērš tomēr vairāk nu, uzmanības pareiz, tā ir tur. Es nezinu, nu, pa lielam īstenībā pašam ir, ir ka pievērš, protams, bet man nepatīk, ka nav tādā ziņā, ka pievērš, zin kā, kad pa lielam vīrietim jāizvēlās. Un tad sieviete akceptē. Mm-hmm. Ja tev nāk, man nepatīk es tas tāds diskomforts. Ne? Man nekad to nav bijis problēma, tāpēc, kad ceļojot brīvi, angļu valodu ir vienkārši, ja nav, man nav, es kaut kā vienkārši, man viegla komunikācija. Nu, spontāni viss tas notiek vienkārši, ja? Ja grib pieeja, vienkārši iepazīsies, pasaka, kā sauc, vienkārši no kurienes viss sāk, kā, tas okay. Viss ir ļoti elementāri. Mm-hmm. Nē, es vienkārši domāju, nu, tas, nu, to jau viss nezinu, zin, kā tu domāji. Nē, nu, izai ārā, protams, kaut kur, jebkurā vietā tu var iepazīties. Es nezinu, es jau arī trenējos, reķinu, tajās vietās es trenējos, un meitenes arī trenējos. No, loģiski, jā. Es iepazinos ar vairākām meitenēm, kurām joprojām man ir labs kontakts. Starp cita, ar vienu bija no Spānijas, īstenībā es arī esmu Spānijā. Tā ir tā dūdiņa, ko tu stāstījā. Jā, es esmu pie viņas. Nu, redz kā ir, ka viss saliekās, vai ne? Nu, jā, nu, tad... Ja runājam tālāk par taizēm, kas bija pēc vispār tas notikums līdz pašām beigām, tur būs kārtīgi jāiedziļinās tajā visā. Mm-hmm. Tāpēc, ka tur nenormāli daudz soļu bija. Tur, kā tas viss man salikās soli pa solim, tas bija vienkārši crazy.
interesantas kontrasts starp to pozitīvo to un to otru kā beidzās. Bet interesanti, es izstāstīšu, protams, visu to stāstu, bet tā pieredze, ka tev iespēja kaut kam tādam iziet cauri un tā mentālā, un tam, kad es jau kā cīkstāvnī, man tas ir garās pēcīgs. Bet, nu, vecīt, es, kad, nu, ok, būsim reāli, ka tu man to stāstīji, ka tur notika, es bišķi sadraucos tajā brīdī, ka es tev prasīju arī vai ne, vai kaut kādu juridisku palīdzību Jā. Vai kaut ko, jo nu, tā nav visvieglākā valsts un vieta, kur notika tādām lietām. Tur cits pieņemsim, ja, cits čālis, vai, es nezinu, nedod divas sievieti, viņa tur būtu panikā tanī momentā tādā, kad visticamāk viņa no tiem sūdiem tik viegli netiktu, nu, netiktu tik galā ar, nu, ar to visu, jo tomēr tur tā mentālā noturība, ja, viss tas stāsts, es zinu, skatītāji, jūs to viņi dzirdēsiet visu to, bet tas nav vieglākais, ko pārvarēt, ja. Bet pirmākārtām jau mentālā tā jābūt spēcīgam ceļojot. Nu, kam Nē, nu, protams. Tas ir kā, un tu noskaņojies, nu, un otrais tas, ka tu, mēs nodrumājies uz cīņas sporta, zin kā, pašpārliecinājā jābūt, ka, nu, bet tur jau atkal tā problēma, ka tas neko nespēlē nekādu lomu pa lielam. Tur, ja policija tev paņem, vienkārši visi viņi tev, nav, kas tu esi, tev iemeties. Par ko? Mēs tikām no meitenēm līdz vietai, kā tu viņš sāks stāstīt to soli pa solam, kā notika līdz tas... Līdz arestam. Nu, viss tas sliktākais posms, yeah. kas bija, kas varbūt kā tas viss sākās. Stāsta, kā saka, viļņa lejas puse, ja? Jā, jo nu, es apmēram to visu nu, pats nu, zinu nojošu, jo mēs tiešām daudz par to runājām. Tad, un es tur man bija 100 jautājumi jau tad jau, kad kas, ko, kā, kāpēc. Es jau nesapratu, tikai nu, pēc tās sarunas jau likās, wow, nu, kaut kas pilnīgi nenormāls, bet tagad varēsim iedziļināties tajā visā dziļāk, jo, nu, tomēr, yeah. es saku, nu, kā mēs arī ar Kristapu runājam, kad tur jābūt ir, nu, ļoti spēcīgam tieši galvā, lai to visu pārvarētu. Nav vieglākais variants, kā nonākt tur, es nezinu, 15 kvadrātmetrīgā telpā ar 40 čuvokiem, kas guļ uz grīdas. Labi, varbūt, lai Kristaps tad arī bliež vaļā. Es arī jūs bišķī pamatīšu tagad. Jā, par cik mums, mēs te ābolu sulu pa daudz sadzērušies, tad mums jāpalēž ik pa laikam. Jā, nu pastāsti bišķiņās, kā tu nonāci, nu saprotu, ka runa ir par cietumu taizemē, jā, tad tevi nonāca cietumā taizemē. Sākam. Okay, par ko un kāpēc un uz cik ilgu laiku? Ok, situācija tāda. Es tajā brīdī atrodos krabī. Jā. Man ir dabūja kontrakta ar Glory Promotion, noslēdz līgumu, akceptēja cīņu. Man 11. martā bija paredzēta cīņa. Viss. Es jo. Es nopērku biļeti. Gatavs lidot mājās, nopērk biļeti uz tur savu tur pirmais lidojums sanāk no Krabī uz Bangkoku un tad no Bangkokas tālāk ir pa Eiropu, visi tie četri savienotie reizi. Jā, jā. Okay. Aizlidoju uz pienāk dienu, jā, sakramāju mans, lidoju no Krabī, lidoju uz Bangkoku. Aizlidoju uz Bangkoku, man ir 3 stundas līdz nākamam reizam. Es saprotu, 3 stundas, nu, domāju, jāiziet ārā pāest, vienkārši. Es zinu to lokāciju, es zināju, es vienreiz tur, nu, kā es biju atlidojis arī uz Bangkokas lidot. Mm-hmm. Es domāju, iziešu ātri ārā pāest, kaut ko izdēju ārā, tur, nu, paiet kaut kāds stundu, divas, un stundi laika. Man pa lielam bagāžu nekā nebija tikai uz muguras, un tur man viņa jānodod. Es aizēju apakaļ, skatos uz ekrāniem, es meklēju savu reizi, man pienāk klāt, kāda aviolīnija. Es tur, ja man parādu, pasaka, no, maybe the wrong airport. Es otru lidost. Jā. Yeah. Es saprotu, viss, man ostrādā tas, jo, visu, galvenais es saprotu, ka laiks nav. Es saku, cik tālu tā lidost, un šeit, nu, tur ir pusstundas brauciens. Jā, yeah, yeah. Nu, man pa lielam ir tā, kad sanāk, nu, minūtē vienkārši, bet ir jāmēģina, nu, nav varianti. Man, nu, viss jau, es skrien ārā uz taks. Situācija sekojoša. Man ir tā, ka man ir tikai uz manā bankas kartē, man ir tikai telefons, es norēķinos ar telefonu un viss skaidro naudas iztērēs, jo es grasījos lidot mājā viss. Jā, skrien uz taksi, iekāp taksi, es saka, ādra, ātri uz lidos. Viņš brauc, viņš tad saka, nu, prasa man norēķināties. Es saka, jā, galā aizbrauksim samaksāšu tev. Jā, pavrauc, viņš saka, nē, apstājās viss. Es sātās viņu izkāpju ārā, es redzu nākošais taksis. Es iekāpu tajā taksī, es saka, ātri uz lidos. Jā. Braucam uz lidos, es viņam pusceļā jau izstāstu to stāstu. Es saka, man ir jālidot lidās uz Eiropu, man ir jātiek. Es saka, es ieskiešu iekšā.
ja netikšu esmu samaksā, nu vienalga, es kaut kā, man vajag vienkārši tikt. Jā, jā, jā. Okay, es jau tur brauc, skatos minūte, vienkārši, zinām, tas nav vienkārši viens reizes, uzreiz visu tev reizi nobrūk, viss. Nu jā, jā, tev viss lievers reizi. Tu brauc un tev ir paredzēts, zin kā, jau ir paredzēts, man bija atlidot Latvijā uz, jau turpināt vēl treniņu pēdējo noslēgušo posmu Latvijā. Tagad es braucu jau uz to lidostu, vienkārši nervozēs, domāju, karsts, domāju, minūte, nu ko darīt, piebraucas taks, izskien ārā, pieskien ārā, tur ir tablo, nu kur ir, kur tu lasi reizes visus. Jā, jā, jā. Un es satrotu savu jau reizi, check-in, beigās kaut kur, kaut kāds pāris minūtes, lai skrien vienkārši visu to somu uz boarding, iziet vārdiem uz savu gate. Tur ir skrienot, tur nav tā kā Latvijā, tur vajag aiziet pie lodziņa, dabūt biļeti un tad arī jāatver vārtu un tad tu vari iziet cauri un tad ir visi gate, kur tev jāatrod. Jā, jā, jā. Es skrienu uz savu aviolīniju uz to uz info, nu tur, kur biļets izsniedz, saprot, ka nav vairs darbinieku nevien, viss. Skrien uz tiem uz vārtiem, kur var tikt ārā caura biļete, domā, varbūt kaut kāda opcija, es nezinu, nu saprot, ka nav nekāda opcija. Tu man pienāk darbinieks, es tur saku, ka nu es jau visu reisu, es nokavēju sašuts, vienkārši visu iznāku pilnīgi, tu redzēt, cik es emocionāli biju sagrauts, vienkārši man gaida mājās visi, un saka, es būšu mājā, nav, vienkārši, es iznāku kārā kārs, es domāju, es jau esmu trīs mēnešus, man jābūt mājās, man cīņa gaida, es nevaru vienkārši tusēt. Zin kā, tāds stress, es domāju, nu, ko darīt, nu viss nav variants, jo man laika vēl tā cīņa tikai pēc trijām nedēļām no tā brīža, sarot, laiks vēl ir, okay, labi, davai. Paņemu, braucu uz Bankoku uz to vietu, kuras bija pašā sākumā. Paņēmu to pašu viesnīcu. Paņēmu viesnīcu, nopērk nākušo biļeti. Pēc kaut kādām, nezinu, tur sanāca, pēc nedēļas. Paņem nākušo biļeti, paiet tā nedēļa, braucu uz lidostu. Tā es sanāku otrā reize, tas ir otrais piegājums. Es braucu, man iekšķiet tāds sajūta, nav kaut kāda īspār. Nav, zin tāds simrs, es jau jūtu, ka nav simrsintīgi droši, kad, jo man tā kā tā trauma pirmās reizes. Jā, jā, jā. Savrāt, likās, nu kas, un es šitā reizēs trīs stundas ātrāk, es domāju, lai nebūtu nekādas skriešanas, nekas, domāju, viss, es nolažoju, viss, es varāk to nevaru atkārtot. Ok, aizmuču uz lidostu, viss, ej pie savas aviolīnijas lodziņa, iedod pasi, viņš man, biļeti izprintēja, viņš mums saka, jums vīzi ir uz Indiju. Un te sākās tā visu laša, tā ir otrā reize, ka mēģina lidot mājās. Aizēja, viņš man saka, vai man esot vīzi lidot uz Indiju, es saku, jūs redziet, man ir vec, kur visi ir četri savienu tie reizi, kuras es nopirts savu kompāniju. Nu jā, jā, tu lido vienkārši pārsēšanos. Tas ir transfer reizi. Jā. Es viņiem mēģinu to ieskatu, viņi saka, nu nevar, nu nav nekāda varianta, es viņiem rādi, es viņiem saku, bet es šeit arī atlidoju caur Indiju, kā nevar man izlaist, es lidoju šeit caur Indiju, var, es saku, ja ok, ja vajag to visu, es esmu gatavs viņu nopirkt, cik viņi maksā, man vajag tikt vienkārši. Mm-hmm. Es saku, nē, mēs neiznīdzinām, es nezinu, kā var, viņš tas tāds darbīgs, viņam milīgi pofīgi, tu to šokas, pilnīgi, viņš tāds un nav, pilnīgi, tu tur sēdi, domā, ej, tev vienkārši jātiek mājās, viss. Tu zini, kā biļete, tu esi nopircis nav, dari iet ārā, saprot, kad nu... Ā, sorry, jā. Jā, jā. Viens, divi, ček. Nu, jā. Come on, zini, kā, nu... Nu, labi, tev, viņš tev tā arī izskaidro, viss nevar, nu, ko tālāk, ko tagad? Nu, viss, galis, nelaidīs tev, un es viņam saku, es viņam sešas paskatās, saku, kā, pagāju, jūs man nelaidiet mājās, es viņam saku, man vajag mājās, es saku, man ir cīņa paredzēt, tu laidiet man mājās, es vienkārši esmu dusmīgs, es saku, otrā reize, nu, kā jūs man nelaidīs, un tas ir bezsakars. Mm-hmm. Nu, saku, nē, visu vajag vīzi, nu, es saku, to vīzi es nevaru nokārt, un nav, man tu lītās jāiet uz lidojumu, un nav varjā nekāda. Un visi vienkārši, tu saproti to, kad... Atkal tu paliec, jā. Es viņam saku, es saku, bet nu, bet ko man darīt? Es saku, kā jūs man var ļauti palikt? Es saku, man vīzi beidzās šī pēdējā diena, man vīzi vairs nav, bet es nevaru uzturēties, un jūs man nelaižat pro mājās. Es saku, kā tas sanāk šī situācija? Es nevaru vairs uzturēties, jūs redzat, man vīzi beigusies, viss. Jā, jā. Vienalga. Es saku, ja man nav naudas, es saku, jūs man atstājat, man, es viņam cenšos izstādot situāciju, tu saprot, kur es dzīvoju, es viņam saku, tā biļeti maksā dārgāk, ne tev, nekā tu saņem algu mēnesī. Jā, jā. Jo es vien noskaidros, cik viņam tur saņem mēnesī. Loģiski. Es saku, saprotu vienkārši, man jātiek prom.
Vienkārši mīksto. Un tā otrā reize, sanot, labi, nav variantu. Paņem savu pasi. A viņi tev neko neatmaksā tur par biļetēm, bet tas, kurš kosmosīšā, nu, nezinu. Tā neko nevis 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 Pilnīgi, vedzi, pilnīgi, tu ba tur, nezinu, wow. līst uz vēderi, wow. pilnīgi pofi. Dīs sūdā, tas ir pilnīgā, nu. Nu, labi, tu esi, ja tā tiešām būtu tava pēdējā, nu, ko darīt. A tur vien, a vienalga. Vedzi, pilnīgi pofi. Nav, nav visi, eit tur, kur pārējiem, bazājas pa ielām. Tieši tā, vienalga. Pilnīgi... Nu labi, bet, bet nu, tad turpinājums tam visam stāstam. Turpinājums ir tāds, ka tu gāji atkal ārā. Jā, jā, labi, ok, es paņemu savu pasi, iedomājies, tagad ir otrā reize, pirmo labi es nolažoju, ja? Jā, jā. Strigos, ok, otrā man neizlaiž, tās ir divas biļetes, es jau, es domāju, nu paga, nu, kā var tā neiet? Tad Kristaps teica, ka viņš sāks kārtot pilsonību. Vietē, jo, jo. bet zikā man ir iekšē vēl tā doma, labi, ok. Viss, es tagad izdomāju, kad paņem viesnīcu, aizbūs apakaļ, domāju, nu jā, es esmu iesprūst tā kā Bangkokā, un man arī sāk traumēt, man kājas sāk sāpēt, vienkārši trenējos, es saprotu, ka man ir trauma, ka nu es nevarēšu tu cīņu arī nocīnīties, nav variantu, lai gan es gribēju līdz pašam, līdz pēdējam. Bet cik daudz ietekmē tieši tie sūdi to? Nu, varbūt tādai stresi sākās tās, nu, kaut kādas neuzmanības, traumas tur, nezinu, varbūt tu nebija fiziski gatavs arī tur darbojoties šitā, nu, tur ņemoties. Nu, tieši stresa līmeņi, tā nebija tā, ka tas pārāk daudz ko atņēma no tavas kaut kādas, varbūt tur kaut kādas kopsakarības ir tomēr tenī visā. Nē, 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 cits bija tas, kad pārāk, nu, pasties. Es pusgadu mačī, man bija cīņa ar Volkovu, visu laiku slozē, mēs pie reiņa divu mēnešu, bums, manējā cīņa, pūc, tas ir kopējais laiks, kur trīs mēnešus visu laiku maudz. Mēnesis brīvs atkal maudz gatavojas, nav, nu, zini, loģiski, ka tur sāks sābēt vienkārši, un tā nē, trauma, kas ir bijusi, bija, tur, tas nav no stresa vienkārši, tāpēc, ka, nu, pārslos ķermenim. Mm-hmm. Nu, okei, okay, nu, viss labi, nu, ne, netika projām, tagad tu aizgāji atkal uz vietnīcu atpakaļ, jā? Vai es aizēju apakaļ, jā, es paņemu savu pasu, saprotu, viss jau, es tagad domāju. Cik tev bija vīzai palicis laiks? Beigusies. Ā, jau viss beigusies. Tur jau bija, kad es teicu, ka wow, es saku, man vīzi beigusies. Es domāju, kāds dažas dienas bija palicis. Nē, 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 viss, viss, okay. viss, jūs nopirkt tieši, kad uz pēdējām dienām. Viss, nu, tās yeah. beigas. Tad, ko tu saproti pie sejas? Tu saproti pie sejas, ka ir dirsā, ne? Kad visi, ka papados jau tur īstenībā par tu, nu, bez vīzes tur diezgan nopietni tur arī. Viss slikti punkts LV, ne? Nē, tur jau tā lieta, ka, nu, pat pasties, bez vīzes, es viņiem saku darbiniekam, saka, man vīzi beigsies, jūs man neliežiet mājā, viņi pateiktu, labi, uzliksim tev kaut kāds brauc vienkārši prom, viss, jo tu redzi, ka gala mērķis man taču parādās, ka es glidot mājās, nu, palienam cilvēks grib lidot uz savu mājās, viņi neliež mājās, saprot, kā tāblums ir, saka, nē, tu nelidot. Kaut kāds arī visā ir besakars, kā reiz. Tu man vajag, man tāda Indija vajadzīga, ne, tur obligāti, man tur, Kas tas es tagad mēģināšu nelegāli imigrēt uz Indiju. Ne? Man vajag, come on, tas ir baigi loģiski. Jā. Nu labi, nu tad ķeramies vērsim pie ragiem. Par ko tad ir ārest? Tad bija tā trešā reize, ja, ka tu mēģināji. Divas reizes, visi jau visi beigusies. Ok, ko dara? Es aizbraucu apakaļ uz viesnīcu, nopēt trešo biļeti. Bet tagad sanāca, es domāju, nu labi, viņi, man tā iekšā gala bijis paņēt, tad es domāju, viņiem pofika, es esmu labi, es paņēmu reizi pēc trijām nedēļām, es domāju, tur kaut kādu mēnešu nebāju, cīņu atkrīt viss, pēc trīs nedēļas kaut kāds labs reizi, es šito ņemu. Aizbraucu, jā, paiet trīs nedēļas, atkal braucu uz lidos, un es saprotu, ka nonāk man ir godība arī iekšā stroms vienkārši. Raustos, es domāju, nu tas ir tāds, iekšā jāsūdī, mūs slikti. Tāpēc, ka pirmām kārtām, tāpēc, ka pirmās divas reizes, ok, pirmā bija tā laša, bet otrā, ka tu redzi, tu attieksam vienkārši lidostā, kā darbinieki, ka viņam vispār nekas neinteresē, bet es domāju, kā viss ir kārtība. Labi, es domāju, laižu uz lidostu, aizbrauc uz lidostu. Pie lodziņa man iedod pas, man iedod pirmo reizi avio biļeti uz, man liekas, ka pirmais reizi man sanāca uz Kvatāru, es biju dārgāko paņēmu speciāli. Uz Katāru, jā. Uz Katāru, speciāli. Man bija labs reizi, es vēl nopriecās, vēl šito avio līnijas bija vienreiz lidos, un man vislabāk viņa patika. Nu, tā ir high-end aviolīnija. Es, starp citu, esmu kādreiz tirgojis avio biļetes, tā kā es bišu orientēju. Es gan tajā ģeometrijā. Tajā līdzi, nu, interesanti, jā. Un, ok, iedod man biļeti. Es eju, tur vairāk tie
tā kā tādi posmi, kam jāiziet lidos te cauri, un pēdējā tā pārbauda, kur prasta vēlreiz pasi un pārbauda, vienkārši, lai nav kaut kāda, nu, tur nezinu. Jā, un tev vienkārši nav. Un pastāsts, viņš saka, jums trīs nedēļas ir oversteit, jums trīs nedēļas pa ilgu. Jā. Es saku, jā, es zinu. Viņa saka, lai panāciet malā, pasās malā, un es jau iekšē tā jūpīt. Fistiets kaut kāds. Sorry, bet tagad tas ir smieklīgi, bet tā noteikti, es domāju, es man... gatavs izdausīt visus. Es domāju, ka viņš ir tāds vienīgais cilvēks, kuram šitā ir gadījies. Un es jau saprotu jau uzreiz, kad, nu, bet vēl nav tā, kad līdz galām tā sajūta, kad es netikšu. Es domāju, labi, pasauks malā, skatīsimies, kā mēs iznāk šajā jautājumā. Pasauks man malā, viņš saka, izraidīs vienkārši, zinīt, ja brauc projām, no šeit nākai nebrauc. Tur sanāk trīs nedēļas, naudas sots pa katru dienu ir kaut kādi 400 bati. Es nezinu, cik tas ir. Es būtu kopējā summa bija 300 eiro. Jā. Yeah. Es jums saku, nu, ka man nav skaidrs naudas. Es saku, vienīgā opcija, kā es jums varu norēķināt, es caur terminālu izmantojot, jo tur ir iestāts, nu, veikali, kur strādāja. Es saku, man nav skaidrs naudas. Bet principā tur viss notiek skaidrītā, ne? Nē, nu, šitie visi veikals, tie, šitās lietas. Labi, bet lielākā daļa, jā, lielākā daļa 100% skaidrā naudā. Un tikai, es jums izstāstu, es jums saku, man, nu, ka man nav skaidrā, es saku, es esmu gatavs, te lietiet man deportācijas, cik gadiem bez mazliet gribat, es saku, man vajag, es gribu tikt mājās, nu, uzlaiciet, jūs esmu, labi, bīt nemaksās to sodu, es jums galas izstāstu, es saku, iepriekšējā reizi jūs man nelaidāt, vec, kur ir, un es jums, lai spēlēju uz to, kad es esmu sportists, un Taibuks ir nacionālais sportists, es saku, es trenēju nomadē, tur, vec, ka man bija cīņa, visi man jaudo mājās, es saku, nu, nav man tagad skaidrs naudas, bet jūs šeit, kad es savus gribas pēc es te palicis, es lido māju, man jūs nelaidāt vienkārši mājas, ka man abiem ir jau nav vēl sanāks. Un tur jau es ierāvu mīnusā par to, par to situāciju. Tu saproti, un atkal tu skaties laiku, kad tas laiks iet mazāk, viņi tur tā nosēda un viņi kaut ko viņi tur runā savā starpā un tu neko nesaproti. Tu saproti, ka liek tev vienkārši pofīgi. Un es viņam saku, es šādu uzmīstis, kā mēs risināsim šito situāciju. Es saku, es jums dodiet man kādu kontu, es jums gatavs viņu pārskaidīt to naudu. Vai tad ir terminālu norēķināšos, es esmu gatavs jums nu, samaksāt par tādā veidā. Ja jūs neakceptat, tad vienkārši laidiet man mājās visi. Sorry, Kristu, pārtrauc, tas jau bija, nu tev jau bija aizgājis, atkal lidmašīna aizlidojis. Jau, ka tas tevi noturēja tik ilgi jau, ka aizlidoja jau, ja? Nu tenī brīdī jau, kad runā. Nē, vēl nebija aizlidojis. Vēl tu varēji paspēt uzreiz. Vēl varēji paspēt, viņi man saka, ka varbūt tev kāds var atvest naudas, bet nu, tur jāiziet cauri lidos, tā ir zonām, cauri saka, kā viņš ienāks iekšā, nu, ko es runāju, viņi vienkārši... Pilnīgi zābāk vienkārši, pilnīgāk. Šausmas. Tad es jau sad man jau dusim par to, ka viņiem nenormāli grūti komunicē. Mm-hmm. Viņi vienkārši viņi nerubīja, es saprotu to, ka viņi vienkārši nerubīja. Nu, tur ir tā atšķirība starp eiropiešiem un starp aziātiem vienkārši, vismaz tajā reģionā vienkārši viņi nerubīja. Un situācija tāda, jā, viņš saka, ka es varu tikai tādā veidā norēķināties, viņi neakceptē, viņam vajag tikai skairo, vienalga, pofi, ka tu tur iepriekšējā reizi gribēsi lidot, tev neizdāk, vienalga, un tu saro, ka un tagad ir situācija, ka tu saro, tev nu, sākās sūt, ka viņiem cilvēks vispār nav nekas, tu saro, ka tev jādīlo tādam cilvēkam, ka tu neesi viņam nekas, tev var iemest, un tad tu domā, nu kas ar tevi tagad būs? Paiekauts laiks, es saprotu to, ka nu, visstās, ka es uzreiz netikšu, man pasauc uz citu, tā lidos nenormāli liela, esot man uz citu lokāciju lidos, tā, nu, tur ir opisīga, tur arī bija lidos darbiņi, tur personāls ir, tur ir air police, tur ir dažādi tāds instants, kas darbojas tieši lidos tā. Aizēm man nosēdina koridorām, bet man vēl skatot pēc laika kaut kādu stundu, varbūt es vēl varētu teorētiski uzspēt mierīgi, uz, nu, ja man izlaist uz gate, varētu aizlidot māju un es varbūt sēžu, skatos, tie darbinieki ēd kaut ko, viņiem vispār pofintē, tur nu, tu esi tā parās nosēdināt, saka, kā mēs risināsim šo situāciju, man būtu mājās, dusmīgs, es, jūs man nelaižiet mājās vienkārši, es saku, ko man darīt, man atdod jums, es nezinu, viss, kas man ir, laidiet man mājās, un tur, zem, tur jau, un tā jau bija trešā reize, iedomājies. Pirmā, otrā, trešā, tā nav pirmā, ko nolūdzot visu. No, jā, jā. Saru, kad nu, nu... Nebūs, jā. Viņš saka, jā, nē, nu, sorry, tu zini, ka tas. Pēc tam jau atkal man pārbija, tā lidos tā noved lejā, uz tā kā uz pirmo stāvu.
Tur viens no lidos darbinieki, viņš man kaut kādu ziņojumu sarakstīja ziņojumu, kuris akceptēja, es teicu, jā, tāda situācija, zin kā, bet es tam ieris, es neko neesmu vispār izdarījis, neko, gribēju lidot mājā, nekāda krimināla darbība, vienīgi tas overstate, bet ar savu gribu, Tā sanāca vienkārši. Nē, sirdsapziņa ir tīra, nu, tas ir skaidrs. Tev ir pierādījumi, lidostā, tu esi biznes, nav tā, ka tev liesnīcā, tu tīvis nopirs, pierādījumi ir. Būtībā, viņš uzrakst to ziņojumu, es jau noguru, zin kā, trešo reizi jau atkal nedēļ, māja, zin tas stresis, lai, ka tu esi pārgurs, tā fizis tāds vienkārši, tas zin kā karsts un nogurs vienkārši. Domāju, es, man jau galvā doma, nu atkal es ņemšu lidos, atkal noteikti dabūšu jaunu biļeti pirkt vienkārši. Ok, tagad viņš man saka, pulkstens ir 10. Vakarā, šiek, tev būs jāpaliek šeit. Kā šeit? Es jau neredzu to otru telpu, to otru telpu, tur, kur ir tās restes. Atais durvis. Es jums saku, kā tu sakarām, jāpalīk ir izolatorā. Jā. Tas otrs darbiņas, piemēram, viņš man saka, zin kā, jau bija šī tāds borzīt. Un es saprotu to, ka tāda puša jāatīst. Jā, sākās, Nu, tā kā tur kaut kādu noziedzinīju. Bet negribēju parādīt savu lauki. Veci, tu esi... Viņi jau sprīdīši, ne? Veci, tu esi mentāli vienkārši tādā situācijā, ka tu domā, kā vispār savākties. Es domāju, labi, ok, paņem mans mānsiš, man bija man tajā epizodē, ja es redzēju, tur bija tas video arī aizsūtīgi. No kamera. Jā, tu man to arī sūtīji tāds, tur vidi, es kamerā nav nekā, kamerā nav nekā, tur ir trīs kameras, es manā kamerā nav nekā, es redzu, ka tur ir zinkā, savas somas guļi, tā ir banka, tā ir. Pagaidā to, te kur bija kamera, tur nebija. Nebija to, vienkārši mīzu grīdz, blei. Izolatorā nebija. Es redzēju, ka tur bija kaut kāds pudeles, ja tur kaut kāds glāzes, bija kāds mīzes glāzē, vienkārši. Un ko tu tur mīzīs tīdur? Pistēšanai, es esmu ārprātā, vienkārši vājprāts, ne? Nu labi, tevi ieliek tagad tur tajā katalizatorā, ja, uz to brīdi, un ka tā laškā ieliek pa lielu, es tā saprotu. Man ieliek... Tu pat nezināji, cik ilgu laiku pareizi, tev vienkārši ieliek, ne? Tu vispār tu neko nezini, tev vienkārši, vienmēr tas emas stāvoklis, es saprotu. Es nesaprotu, bet tu varu mēram stādīties priekšā. Tur čērņi pilnīgi. Kaut kādā, blēj. Jo tā jau ir trešā reize, kur otra pus pasaulē. Bet es nepsikoju, es laiku mēnēju saglabāt mieru. Vienkārši domāju, ok, situācija. Ko tu tur rādīsi? Fokus? Situācija tāda, ceru, ka pilnīgi izdzīvošanas instinkts ieslēdzē. Bet tev arī telefonu neatņēma. Nu, tev viss palika tā kā pie tevis. Viss atņēma. Bet kā tu man atsūtīji toreiz to... Līdz tam jau ir jātiek. Es vienkārši šokās domāju, bļēt, čalis sēž, bet... Nu labi, ejam uz priekšu. Mēs baigi gari šito visu. Nē, ļoti interesanti. Jā, nē, interesanti ritīgi, jā, bet ejam uz priekšu, jā, pamazām, jo... Nu, sakarā, viņi saka, tev jāpaliek. Saka, okay. Jā, visu tev jāpaliek, tev paņem mans nozīgā, man sarbūt, ka telefonu neko es nevaru. Es sāku, man tur pie sevi, viņš saka, telefonu. A man ir mugur soma, es to telefonu paņem, uzlieku somā, jo es saku, nav, es somā ieliku. Mm-hmm. A tā soma ir no tās kameras, kaut kādu pusotru metru, apmēram tālāk. Es somi vaļā attaisīt, un tur stāv telefons. Un man vēl bija tāda, tā kā, peldes, kā es sauzās. Tāda gumijas soma, tāda aiztaisām ciet samet iekšā, kas ūdeni nelēš cauri. Jā. Man bija divas tādas. Manajā sporta soma un tā gumijas soma. Es redzu, ka mans stāv kaut kādu pusotru metru attālumā. Tagad visi kameri cieti pretī ir vīrietis ar bērnu. Un tur bija un labā pusē kaut kas azijāts. Bet jau nakti, tie aizgājuši gulēt, bet tur visur gaisms vēl ir. Un es redzu, man telefonu zin kā... Bet es viņu pateicu, ka devos netiku uz Latviju vienkārši. Es jau biju cilvēks pabrīnājis, ka viss, kad man aizturēja, vienkārši es neteiku prom, bet zin tā, ja brīdiem man iesaist, man vajag to telefonu devu. Vai tu esi kamerā, tev nav nekā, ja tur ir tāds flīzēt gulta, bet tev nav nekā, man ir maika vienkārši, man nav nekā. Un par nāc, saprot, man būs augsts, neaugsts, es nezinu, neērti vienkārši, tur tāds, cik tu ilgi... Kā tu pagalvojies flīzes, bļēd? Nu jā, tieši tā. Es domāju, kaut kā vajadzētu to somu dabūt. Un tieši tu pie kameras tur stāv arī, jo tas ir viesnīcas izolātors, tur ir, nes viesnīcas, bet lidos. Un tur stāv koferi kaut kādi arī.
Tā apmēram, kad es izlieku to roku caur restēm, var to koferu aizsniegts. To koferu pavāk, attaisno nost vienu no kabatām, redz tur tāds vaci. Izņem to vadāra. Mēģinu savu restēm vienkārši tā kā kabināt, vienkārši aizkabināt. Man izdodās aizkabināt to manu gumijas somi, tā aizķirās garām, tad es viņu atvelku. Izvelk ārā, tur man ir, kur video var redzēt, divi boksu cīmes stāv hūdīs. Es jau domāju, o labi, nolikt tos boksu cīmes, kur vismaz galvu varēšu nolikt, uzvelk to hūdī. Un skatos iekšā, man tur, man liekas, vēl bija kaut kāds sporta kēdes un ban saits. Es domāju, bet man vajag telefonu daudz. Es domāju, jā, viņi tā kaut kā iet ar pa telefonu. Saitēm, ja? Es paņēmu izlaukt tās saites. Nu, bet tie vairs trījās, man ieslēdās, man gulēt. Normāls MacGyvers. MacGyvers, jā. Es nedomāju, ka tev gribas gulēt. Vispār, ka tev gulēt. Ja tu esi tādā stāv, tu saprot, ka, nu... Šitas ir labais. Viss, tā ir izdzīvošana. Yeah. Es paņēmu tās saites, sasienu pie botēm. Tā kā aizsien garām, es viņu tā lidinu to botu, cenšoties tajai somai tā kā aizkabināt garām, un varbūt aizķiesies, un es to somarēšu pavilkt viņu. Jā, jā. Bet es viņu aizkabinu, viņas laika nāk, zin kā, nav viņa aizkā aizķieties, viņa pilna kaut kā 10 kg, viņa plēna, puf, stāv, zin kā, pilna tā soma. Jā, jā. Stāvēl uz zemes. Es tur mēģinu kāds 2-3 stundas nepārspīlu, tā godīgi sāku. Beigās es skatos, stāv blakus tāds plasmas tā kā krēsls. Man arī viņa izdodas tā kā satvert, es viņu uzmetu. Ar visām četrām virsū uz tās somas, un tad vienā no reizēm meto to boti, yeah. Kaut kā aizķērās, saslēdzās viss kopā, un es jūtu, ka nodrošas stingrs turās, un es jūtu, ka nāk, un svaru, atvelk to somu, beigās, davam to somu, baņem telefonu, austiņas kaut ko čučik noziņo, kas man saka tāda situācija, viss. Mm-hmm. Bum, zini kā, man ir skatos, ka baterijas, saka, vienkārši esmu cietumā visu aizturēts, es nezinu, ko tagad darīt. Nu, lai ziņu. Šo ziņu es saņēmu arī no tevis. Jā, jā. Tieši to ziņu, kad es viņam pēc tam rakstīju, es atceros, es vēl nesaņēmu ziņu kaut kādas dienas, dažas, man liekas. Vecīt, iedomājies, varēja būt situācija tāda, ka es tev rakstīju, ka es tajā brīdī vienkārši Bangkokā izolātārā uz flīzēm guļu un rakstēju. Un es neko nesaprotu, un galvenais man atnāk tā ziņas tāds, what the fuck, bļaļ? Ja man vispār tās nesaprotu, bļaļ, kas to... Tikko brauc uz Lidos, jā, tiekamies Latvijā. Tiekamies Latvijā. Jā, jā, nākamā ziņa, es pizdēju tā izolatārs, bļaļ, dirsā, kroču, dirs, es tāds... Es saku, jau vecī to kaut kādu palīdzību, nesaņem ziņu, jo pizdā, nav vairāk, telefonu, bļaļ, es tādī brīdī domāju, šo pirm, tipa kā, lai palīdz, nu, tur prasīju kaut kam apkārt, bļaļ, tipa kā to var darīt, un pēc tam es kaut kādas tikai, pēc, es huiņu, kad saņēmu uz dienu, divas, kad tu tur vispār tika pie kaut kādas tur... Vai redzēt, Kristaps uzvalkās visu šito stāstu. Nē, bet tas ir ārprāts, jo, nu, zikā, es arī tādī brīdī domāju, dirsā ir, bļaļ, nu, banku, ka cietums, tas neskan labi, bļaļ, tas īsti, tas skan ļoti slikti, bļaļ. Nu, labi, un, nu, tagad tālāk tu... Droši vien, ka viņi redzēja, ka tu mēģināji to somu savākt, jā? Nē, viņi neredzēja, tad nakti. Jā. Jo tur... Viņi kuģi tur gadījā, ne? Jā, blakstāpā, okay. Tā ir lidos. Nē. Vienā no tur... Tas nav cietums īsti, tas ir aizturēšanas tā kā izolātos, jā. Bet kamera ir vienkārši... Nu, nekas tur nav flīz, viss tev nav ni toli, ni kājuša. Ok, tagad damot to telefonu. Nu, tur pirmā naktī aizvadīt, nākušā rītā... Ienāk iekšā kāds no sargiem, tur kaut ko apskatās, nekāda ēšana nekas nenotiek, nekāda pusdienas neko brokas neviens neko nedos. Viņš saka, ok, stolis vajag? Protams, jā. Yeah. Tu gribi ārā, vienkārši tik no tā būra, saprot, tu priecāsies pa katru soku, turēs ārā aiziet. Izlaiš tev ārā, aiziet līdz toletei, atnāc apakaļ, un tā ir vienīgā reize, ka tu arī var izmantot toleti. Vienreiz dienā tie, ja? Nu, vienreiz dienā. Jesus. Un tagad man iet visu dienu, vienkārši. A, kas tas par sviestu? Un es neko nedodu, un es saprotu tagad, bet otrā, labi, pirmā dienā man bija, es biju pājis, es biju gatavs lidot mājās, es biju, zin kā, formā, es zin kāds ir process jāiziet, lai tu normāli atlidot mājās. Jāizguļās, jāpēd, lai tev ir enerģija. Pēc tās pirmās naktas jūt, kad man orgas sāk prasīt, man nav, es nesmu ūdenzērs neko, kad es tam neko nedodu, bet tāds, domāju, nu labi, redzēsim, nu kā tā situācija tieks risina, kas tagad, nu tu vienkārši, saprot, tu nezini, pašam kas tev. Pašam jau arī interesanti pareizi, nu, tu nezini, kas būs tālāk, jā. Vienāk iekšā, es jums saku, nu cik es te ilgi sēdēšu, vienkārši, nevis tā neko nepaskaidro. Nāk otrā diena, pirmā naktī, otrā naktī aizvadīt, tagad te trešā diena. Ienāk no rīta iekšā, viņš man pasauc, viņš saka, atnāc, tur tāda, tevs pirks nospiedums, tur paņem mans virs pirks nospiedums, viņš saka, tev vedīs tagad uz immigration
kaut kādu departamentu. Emigrācijasko departamentu, jā. Tipa, kur viņi izrēja. Nu, tā kā, jā, jā, nu, lai viņu izsūtītu ārā. Jā, jā, jā. Es domāju, labi, man iekšā tās... Sūtiet mani ārā, jā. Es domāju, labi, divas naktas pavadīs, domās, jo viss, nu, kad... Aizsūtīs sarakstīs, vienkārši, buh, deportēs. Tā kā, vienkārši, viss ir daudz arī domāju, ka deportēs, vienkārši. Jā. Labi, tagad braucam uz, aizbraucam uz, uz to imigrācijas dienas. Tad es vēl iepazinos ar vienu darbinieci, viņam bija tulks. Ar to sievieti man tāds kontakts, viņa bija īstenībā vienīgā persona, ar kuras kontaktējos visu to laiku. Jo viņa iedēja man lietu, viņa bija, kas tā kā tulks, viņa pierakstīja visu, viņa zināja to situāciju, kas ir jādara. Jo, jo tur ir pēc laika lidostā tik aizturēt tādu veidu cilvēku. Un jā, aizsūt man uz, aizbraucam uz to imigrācijas dienas, tur kaut ko sarakst, labi, tu tur uzliek, tur pasaka kaut kāds sots. Jā, pasaka sots, viņš pasaka, ka tev ir vēl jābrauc uz tiesu. Pēc tās imigrācijas dienas tev aizsūt uzreiz uz tiesu. Tas viss vienā dienā nodē. Tev aizsūt uz to tiesu, tu tiesā... Es tur brīdi pastāvīgās ārā pa tur tajā apgabalā, tur tā teritorija. Pēc kaut kādas... Nezinu, tur pāris stundām ir sasaukšana visi mūsu tur cilvēki, kas mēs tur bija iekšā kaut kādi, varbūt kā 20 cilvēki. Mūsu ieaicina visi iekšā tādā, tā kā tādā lielā mājā, arī ar aiztējumu ciet, aiztais ciet. Atnāk viens no darbiniekiem, viņš šāk tagad, tagad būs tiesa sāksies tu līdās. Mūsu tur no tās lielās kameras pārbīda uz, uz tādu, kur ir tā kā soliņa daudz. Un tur priekšā televizors, un tiesa notiek tā, kad ar Zoom, video formātā, jā, tu šeit tev, man pienāk arī viens tūls, viņš saka, lietu, saka, būs tā, tevi izsauks, tur ir mikrofons priekšā, tu pasaki piekrīt, jo viņš tev teiks to un to, viņš saka iztūkos, zin, kas tur būs rakstīts to, to, tev būs tāds tāds sots viss, atnāk pienāk man kārt, aizējas, pasaka, jā, jā, viņš saka, tev tur 35 eiro sots, Un deportācija uz pusgadu. Mm. Es deportāciju, bet... Liegums iebraukt. Jā. Es domāju, ok, labi, samaksāju to visu. Un. Bet nu, situācija tā, ka man iekšā ir nauda, ar nav. Jā. Ja es no cietuma esmu, tur man kas es nevarēju pirmā reize samaksāt arī. Tā kā tos 300 eiro. Jā. Nu, batos, protams, jā, jo nebija opcijas. A tagad viņi saka 35 eiro. Kas ir 35 eiro? Man nauda ir, bet man uz konta ir. Jā. Bet es to 35 eiro nevaru samaksāt. Saprot, nu, it kā nekas daudz, bet es nevaru samaksāt. Pienākajams vīrus, jo viņi redz, es baltais, zin kā, normāli ģērbies, viss kārtība. Jā, jā. Es saku, to situācijas pasaka, es saku, es iedošu, bet man vajag ārā tikt. Mīri, viņš man iedot, viņš... Dovori, un bija labi cilvēki, es šeit neuzstraucēju, zinu, es šeit ņemt, es tā pateiņu to sodu samaksāšu, es paldies samaksā, paunīju to sodu. Jā. Iedomā tādu papīru kvīti, tu esi pārkāps, ja, tur overstay trīs nedēļām, tur tagad tu esi aizbrauc uz tiesu, tiesi bijusi, lēmums ir piešķirts, sodu samaksājas, viss deportāts ir, āmen. Viss. Braucam uz iekāpiem mašīnā, braucam tā kā apakaļ uz, uz, uz to uz lidos, domāju, tu lidās, kad nu, es man laidīšu, es laidīšu prom. Jā. Bet es sapratu to, ka no viņas, es viņai saku, kad, ka neviens neanmaksās, es saku, es jā, tu lītās, es gatavs ir biļeti pasūtīt un vienkārši vienalga. Tas nav obligāti Latvija ārpus no, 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 es saku, uz Latviju ārpus es gatavs uzreiz pasūtīt biļeti, es saku, vienkārši, es saku, es lītās ņem biļeti un lidoju mājās. Viņš saka, nē, tagad tu brauks apakaļ uz lidostu. Tas nekas, ka tev ir lēmums bijis. Viņš saka, tu paliks tur tā, līdz tev deportēs prom. Es saku, kā tad deportēs? Deportēs prom, tad, kad būs lēmums, sazināsies ar kas viņi skaidās? Nu, ārliet. Kaut kāda imigrācijas, kaut kāds dienas droši vien, vai kaut kas tam līdzīgs. Jā, saskaņo savā starpā to, ka notiek deportācija viss tādā veidā tikai. Jā. Viņam jāiziet tajām tiem posiem cauri. Latvijas kokiem, kuriem jāaizsūt ārā. Un tu brauc, kā man aizsūt abā. Šķiet kaut kāds tāda čēņa. No pilnīgs. Mēs divas nāc, zin kā, neiz, ne gulēs normāli, ko esmu līdzi, domā, labi, trešā dienā. Bet viss it kā, tāds bišķi, tas stresi mazāk, domājies, ka domā, nu, kad... Sos samaksās viss, ka tu varēs, jā, varēs tikt mājās. Braucam, viņi saka, nē, ka būs jāpaliek. Es saku, bet, nu, es viņai cenšos pasakot, jūs taču zinot man situācijas.
jūs man ieliekat cietumā, tur, nu, tai kamerā, tur nēša nekas nav par to, es saku, es mājā gribēju lidot, nu, es viņam rādu visu, viņi saka, okei, okay. viņi redz, ka es normāls sakrīgs un ka es runāju taisnību, viņi saka, tā nebūs kamerā, tu varēsi gulēt ofisā, viņam ofisā, viņi saka, bet tu ne... vienkārši tev jābūt ir tajā teritorijā. Un nē, ārā ģibē, jā. Nē, ārā var iet, bet tev jāatgrib, nu, apakaļ. Es saku, protams, es saku, es esmu ieinteresēts, lai es tiek mājās. Es saku, es nekur nemukšu prom. Es, man man ir mājās tikt. Nu, nu, tāpēc es saku, jūs man lidos tā ne, jo kaut kur citur jūs man aizturējat. Es taču lido ceļā uz mājām, vienkārši. Tad, jā, es pavadu turo pāris nakts, es viņu saku, kad... Nu, jūs mums par velti? Nē, es uz, nu, pa lielam uz zemes gulēju, viņi iedeva tādu, tā kā es nezinu, raskla dušu. Sanāk jau četras naktas nogulēju, ne, piecas naktas, es jau divas palicu izolātorā, trīs es tajā kabinetā. Un es iesaku, nu, kad, un brīvdienas. Es paņem taks, es viņai uzrakstu, viņai saku, ka es braucu uz viesnīcu. Es saku, kamēr mēs atrasināsim šito jautājumu, tad mēs braucam apakaļ. Un es esmu gatavs biļeti paņemt un lidoju mājās. Es saku, ko es pie jums te opisā gulēšu, cik ilgi? Es saku, jā, labi. Tāpēc bija tā, ka tas viss, tas ietums bija salīcies divos stāstos. Tagad sanāk pēc tām piecām dienām. Es aizbraucu uz viesnīcu, turpinu trenēties, dzīvot, un es zinu, ka viņi man kaut kādu ziņos saka, Kristaps, kad es viņai teicu, ka kad viņi man pateiks, Kristaps, jā, ierodās lidostā, es uzreiz močīju uz lidostu, viss. Yeah. Paiet kaut kādas dienas, viņi man tur īpaši ziņa arī nedod, es tur, zinu, kā vasara, es skatos kaut kādas... Nu, labi, man nav, ir viss, es viss it kā sagārtos tur, bet uz gaidu, zinu, kā, kad viņi man pateiks, bet nav tā, kad es, nu, baigu uztraucos. Pēc kaut kādas nedēļas viņi man rakst, viņi saka, tev jāierodās ar lidostā. Un tieši par to brīdi bija tā, kad es biju sarunājis ar Krivenčī, kad to interviju Gautrisko var redzēt. Bankukā, jā. Jā, es biju sarunājis, kad to interviju. Mm-hmm. Es saku, bet es nevaru tajā dienā. Es saku, nākošā, nu, ka man vajag... Dienu vēlāk, kas jūs man tagad pēdējā dienā pasakiet rītā, to viss jābūt, viss nedēļ jūs man nedod ziņu, pasaka rītā septiņos. Es saku, bet es netieku. Yeah. Jo nav jau tā, ka viņi tev biļeti pasaka, jau tev jābūt uzreiz, ja, tad, protams, ka es nekavēšu. Mm-hmm. Ok, un tad bija tā interija, un tad bija tā, ka es nezināju, zikā smējoties, nevienu domēmi, nu, kad man, es domāju, nu, braukšu uz lidos, visas lidoju mājās, visi atrasinās, jo visi jau ir lēmums bijis, kad viss, nu, kad tas ir beidzies, es jau liekas, ka es jau... Nepelnīt izciet to, ka man bija 5 dienas jāpavad. Jau, Krivenčī, tu tikko saprati, ka tu esi vainīgs pie tā, ka... Kur es mēs ir daudz ar mēs tādi? Vispār, jā, jā, nē, nē, nu to skaidrs, bet, bet jā, es tādi šeit. Šautots, Krivenčī. Nē, bet vecī, tas ir labi, ka man gribējās, nezinu, vienkārši pastātīt to storiju, tāpēc, ka... Kad, jā, kad ir rītīgi, kad jāuzmanās, visi ceļos taisnam, domāju, ka tur nenormāli ka visi super forši, jā. Nu jā, tad sanāca situācija. Jā, nu, okay, to paziņoji. To... Bija tā interija, es jau lūstās ir pēdējo storiju, atceros pie basenes. Es saku, nu, rītā ir divas versijas manā, līdz tas ir storijas. Es saku, ir divas iespējas. Vai no es lidoju mājās, vai no es eju uz cietumu. Jā, jā. Es lieku tā storija. Aizdomu, nu atkal Kristaps pazūdīgā. Un man vēl bija tas storijas, ko es braucu tajā mašīnā, es saku, jau, nu, zinu, kas tagad notiek, un es saru, ka... Dirsā ir. Ok, kas būs tagad, bet nav vairāk lidos, man vēd kaut kur citur. Jā, tā ir. Man aizdod tagad vēlreiz uz tādu imigrācijas dienestu vienu, un saku tagad, tu sēdi kaut ko gaidi, piebrauc vēl vien tādu mašīnu, ar tādu kūzo, ar tur kaut kā azijāti. A visi izkāpā, visi saslēgt roku dzelžos, kājas saslēgt, un tur un, sākās jau. Jā, yeah. Sākās. Paiet tagad sākās piedzīvojums. Jo, jūs vēd prom visi. Sasēdini mašīnās. Paņem tuvāk miķīt bišiņās. Sasēdini mašīnās. Viņš kustās. Visu grib atlaist, tev droši ņem viņu līdzi. Jā, sasēdini mašīnās, visu viens otram brāt. Uzreiz, kā mainās, vienkārši attieksim. Tu vispār neesi nekas, bet nu, es tam man, nu labi, nu kas tagad būs? Mūs tajā mašīnā sasēdini viss. Braucam, piebraucam pie ēkas, es redzu, ka visi, nu, ka tas ir cietums, no ārpus jau ir redzams. Mm. Atais durs, iem iekšā, durē, vienkārši reiz tās kameras gar malām, tā, ka kamerā iekšā nevar. Tu viņā nevar redzēt, tu redzi reizes un vēl tāds smalgāks reizes, tas ka tur ir tāda tums vienkārši iekšā, nu, kad Ella, nu, vienkārši, Ella vienkārši. Ie iekšā, nu, es kā 30 cilvēki,
visiem liek novilkt maiks un nu, nu, apsēsties tupis. Jā, jā. Bet es saku, man cels sabē, man bija tā trauma, es saku, ka es nevaru sēdēt. Labi, man es uz soli. Pārējie noģēra maiks ar sēžu, pa vienam sauc ārā, izsauc pa vienam ārā, tu nostājies, tā nofočē, paņem bildi, tur tā kā apliecība uztaisies, tev ir cietuma apliecība. Okay. Jā, vecīši, šis ir baigais stāsts. Un tagad pienāk man kārt, tu nostājies, viss man nobildē, uztaist ar to apliecību, saka, viss. Tagad mēs jūs vedam tālāk uz nākošo, es šāds citādi angliski vārds. Tā ir detonation interesantā, ko patau pat tā ābols sul šausmīgs lietas darba. Jā, man liekas, vajadzēja visīt šodien, jo par šitā sarunā baigi smagi. Man jāpēc vītīga bomba. Vecīt, ok, nu turpini stāstīt. Cietums aizbrauc. Nu aizbraucam. Mūsu sasēdi nākal tajā mašīnā. Aizved uz nākošo vēku. Kas saucās Thailand Detonation Centrum. Vo? Thailand Detonation Centrum. Viņam ir trīs tie centri, bet es viņu saukšu par trijiem cietumiem. Man aizved no pirmā cietuma, tur, kur uztaisīja bildu, uz otro cietumu. Man aizved uz to otro cietumu, izsēdina mūsu ārā, akal liek notupties, maiks visiem nost, iznāk kaut kādi cilvēki ārā no tās no ēks, no tā cietuma, paņem tur mūsu visu pārskaitu, kaut kāda notiek skaitīšana, kaut kāda apsprieda. Saka, ok, tagad mūs sūtīs iekšā. Atņem telefons, un man bija divi telefoni. Un es to vienu, es domāju, vienu paslēpšu vienkārši, lai jādošu vienu, otrs man būs. Bet tas beigās viņi pārbauda, viņi nāk visu mans, man pārbauda, es saru, ka, nu, ka tur nav variantu. Nebūs variantu, jā. Tāpēc, ka, nu, tu saru, būs dirsā, jā, atradīs. Nu, tu līdās tev vispār liks drēbs no nos un pastīsies vienkārši, vai kaut ko neies pakaļā iebās viņu. Piņemsim. Es saru, ka nav vērts vienkārši. Es atdod telefonu. Es redzu, viņi paņem man to telefonu, iPhone'am bija tas joks, viņi man uzreiz nobuķē kameru, bet nevis tā, kad tikai aizlīmē, bet viņi man nobuķē tā, kad uzliek paroli. Ja tu gribi iPhone'am ir tāda opcija. Jā. Par uzliek paroli, tu nevar izmantot mikrofonu un video. Ok. Jā. Atņem telefonu. Tagad mums ielaiž iekšā tajā ēkā, pirmā ēka, pirmais tas cietums, uz kuru man aizveda. Iem iekšā, varbūt tas angārs, tāds liels angārs. Ieved iekšā, viņš mums vajadzēt mums katru uz savu vietu, tā kā iedod mums vietu, kur mums jāpaliek. Tur redz, tas angārs ir kaut kādi 300 kvadrāti liels. Tur redz, ka pilns cilvēkiem, pilns, un tāds gar malām sanāk tā kā... Kaitas sadzīgs. Ja? Divi tādi ventilātori pa divām katrā pusē, un tu redz, ka pilns cilvēkiem, tev ir pilns vienkārši. Viņš tev aizved, viņš saka, šī tava vieta, apmēram kāds kvadrātmetrs, bet slīs nekā nav, ne gult nekas. Šī tava vieta, tu apsēdies tāds vienkārši, sēdē cietumā, viss tev ir atņēmis uz sēdi, un tad es sāku, es domāju, nu, vienkārši šopā, es tagad vienkārši cietumā viss. Fuck. Un tev ieslēdzās, zin kā, nē, labi, tas, kas bija daudz skatījies tāds dokumentālās films Discovery, par to, jā. Pa cietumiem, maniem bija inčīgi, es biju daudz biju čekojis, redzējis, un es saprotu, ņemot arī to mentalitāti, kādu viņiem ir. Viss, tagad sākās visas interesantākais par to, kad jādomā, kā vispār tikt ārā no turienes. Nu, tev ir, tu esi viens pats neko nezinu vienkārši. Neviens neko nezinu, tev izdzīvošana skola tagad. Iesādē, tu kaut kur mistikā ielikt. Un tev neviens, tu nezini, tev nav ar ko dalīties. Tev, tu esi viens pats tev noliek, vienkārši apsēdies, uz tāds apsēžas domājumu. Tā, ko darīt? Tev nekā tev pārtika, nekā tā nav. Es domāju, pieceļos, zin kā, bet es mieru, visu laiku es tādu iekšā nebija, es tādu mieru laiku sevī turēju. Tāpēc, ka es saprotu, nu, apkārt arī cilvēki, viņi pa lielam tādā pašā situācijā, kādā es. Nē, nu, panikai to, ka nav, nu, tas tikai sliktāk visu padarīs, jā. Nē, tu domā vienkārši, kā risināt lietas, visi tev ieslēžas tās fokus galvā. Nenormālēs vienkārši. Pēc jo, es eju pa to cietumu, iekšā pa teritoriju. Pastaigājās, man pienākās cilvēks klāt, šika pasās, nu, čau, iepazīstamies, bet tur ir tik sakarīgi, ja normāli cilvēks bija iepazīstamies no Amerikas, no Hawaii salām, no uzņēmēja, no Taivānas, jo tur viss, tas skaidās detonācijas centrs, tas viss ar imigrāciju. Jā, jā. Ja, teiksim, cilvēks ir nosēdējis savu
Sroki cietumā, pirms viņi aizsūta, tur bija viens Brazīles, pirms viņi aizsūta apkaļ mājās, viņi aizsūta uz to detonācijas centru, kur mēs bija. Un tad viņi sūta vienkārši. Un viņš man teica, mēs šeit ir trakāk nekā cietumā. Jā. Jo tev nav ne gults, nekā vispār tev nav. Tur par vietu cīnās, bļeķ. Jā, tev, tev pasaka šī... Tāpēc labākā ziņa no šitā viss ir tā, ka Kristaps ir Eiropas čempions kickboksā vienīgais, gan jau no tiem visiem, kas tur ir glābu. Ja tev vajag izcīvīt, mēs divus kvadrātus. Es vēl biju tādā ziņā, man vēl bija blonda, man tā īsā maiga, un es vēl labā tādā šeibā, un viņi man viss tā, bet man iešai tas sajūt bija vienalga, kas būs. Es jums te visiem iešu pigri. Protams, kā ķeplīšu, kling, kling. Tā apziņa ir svarīga. Nu, viens man nekas iet, bet protams. Es zināju to vienkārši. Nē, nu, skaidrs, nu, tur jau vecīt, nu, kā tas notiek? Nu, nakts, ja, visiem mēs gribās vēl kaut ko. Viņi meklēs, darīs kaut ko, lai kaut ko dabūtu savu izdevīgu. Nu, pareizi. Par vietu tur cīnās tādās 40 kvadrātmetrīgās vietās, nu, gribas apgulties ērtāk, varbūt kādam jaku atņemt vai botas atņemt vai nozakt kaut ko, nu. Nē, tā tur nebija, bet zikā, tajā cietumā, kurā man aiziet, kur man iedēja tu vienu kvadrātmetru, tur bija 250 cilvēki, jo es redzēju, tur bija tāda, pie vienas sienas bija papīra lapa, kur bija katru dienu atzīmēja, cik ir, jo tur nāca iekšā un sūtīja prom, jo tur ir trīs tie detonācijas centri. Tagad tā, man iedot to savu vietu, es sāku pieceļos, staigāju apkārt par to cietumu, pienākais cilvēks, iepazīstos, es viņam izstās situāciju, viņš man saka, tur iekšā ir markets, arī veikaliņš, tu var nopirkt, es redzu plēdi, tur kaut ko ēst, un tu sāc tagad iestādās domā, nu, ka man ir izdzīvošana, nu, viss tur nekā nav vienkārši. Mm-hmm. Es sabīdu to čeles, saka, ka ot, man ir nauda, es tevi atdošu, vienkārši pārskaidīt, man vajag telefonu, es saku, pirmais man vajag tikt pie telefonu, pateik, ka es esmu iekšā cietumā. Es esmu atkal aizturēts otro, es jau domāju, ka es lidošu mājā, viņš domā, zin kā, nu, es tebiju iedos, ka man atkal ieliks cietumā. Viņš man iedo naudu, es pa to naudu, nezinu, kaut kāds 30 eiro iedēju, pa daļu naudas nopirkt plēdu, tā, lai nav jaguļu uz flīzē, paklāju to plēdu, vismaz kaut kāda higiena. Pa otra daļa naudas paņēmu telefonu uzreiz. Telefonam arī tā, kad viņi tev pienāk, tev katram iedod numuriņu, saka, tu ņemsi savu telefonu? Jā. Tu saki, jā, piemēram, tev ir divas opcijas. Tu viņu var izmantot 12 stundas vai 24 stundas. Pa 12 stundām tas sanāk kaut kāds 17 eiro, ja tu, bet pa sūtku pa 24 35. Bet tev tavu telefonu iedod vai vienkārši tavu kaut kādu? Tavu telefonu, ko tev atņēm. Ok, ok. Bet ar visu to, kad ir nobluķēts tur tās videokameras? Visi nobluķēts, bet man bija kārt iekšā ar internetu. Tev saziņēja pilnīgi piedē. Nu, rakstīt var, jā. Jā. Jā, samaksāju to naudu, dabūju telefonu, visi pasaka tāda situācija. Nu, visi tagad, kā mēs tagad risināsim, jo nav jau nekāds termiņš pateicis, ka tu nosēdies nedēļu vai divus vai mēnesi, un tad tev deputēs visu, tagad tiešām, kas vispār ir jādara? Nenormāli neziņa, nā. Tas tā neziņa ir, lai tas trakākais, man liekas. Pārsodīgākais, jā. Tieši tajā brīdī viss trakāk, tu nezini, tev nav nekā datums, kad tu tiks prom, tu sēdi vienkārši un tu uzini informāciju no apkārtējiem. Varbūt pēc dienas, varbūt pēc nedēļas vai mēnešu. Bet tā, ka tu dzirdi, ka tur čaļi pa pusgadu sēž. Jā, tu čaļs no Krievijas, tu dzirdi, ka pusgadu sēž tajā cietumā, tu domā, pagāk, pusgadu šitādās apsļaukas pie zemes man jāguļ vienkārši. Nav, nu, tas ir cietums vienkārši. Nu, tas ir vēl trakākā cietums. Es šitās diela derijas līmējas kopā vairākas reizes, kad viņš man atceros deva ziņu toreiz, un viņš saka, nu, pēc divu dienām viss būs labi, bļaļ. Es ar lieliku Instagramā story tur, kur no interneta es biju dabūjis storijas nošērot, jo nevar pats nofilmēt, nofičēt. Tur, kur ir līdzīgi, kur kāds bija dabūt bildi, kur var redzēt, ka viss guļ. Nu, vienkārši neviens neticēs ierauk, kur telpa pilca cilvēki, es saku, tieši tādā vietā situācijā es esmu tagad. Tu neticēs. Kecīties pirms tam iesnīcā guļu vienkārši tur vai pludmalē sauļojas vai visi kādi. Divas dienas pie palma un... Kāds vai kungs cietumā un galvenais tas stāsts. Pēc divu dienu viss būs labi, buļēt, man visu kārto. Pēc nedēļas tas stāsts man likās mūžīgs. Ja godīgi, tajā brīdī es domāju, dirsā ir. Nu tieši tas likās, nu tāds, nu tā kā nebeidzamais ritenis visu laiku. Tu tad esi iemests
un tevi tur bļē vāzā, vāzā, tad izlaiž, atkal iemet, atkal kaut ko, nu, nevar saprast, ko viņi grib bļēt, nu, tipa, ko tu gribi no manis, tā kā. Vecīti strākā padara to situāciju tas, ka tu saro, ka tu viņai vispār nesni kas. Nē? Pilnīgi, tu esi tukšu vietu, un tā, ka tas iemest cietumā, tu zika viņam pilnīgi pat tevi. Nē, es tukšu vietu, bet tu esi apgrūtinājums vēl, tu esi mēnesis. Nē, tu esi, kā baltais, tu esi reāli avots, no kura izsmalt naudu. Nokās no tevis piķi, ja tu iekšā, tev tu vajadzēs tur... Davai, sūtīs tev naudu, no tevim kasīs naudu. Viņiem vajag tāds kā tevi. Viņus tevi nopelnīs. Tad situācija tāda, damo telefonu, es tur apziņoju to, ka tāda situācija. Nu viens neko, ok, es pasaku, lai mēģinu, lai es noziņoju man draugam ir, viņš bija informēts par to situāciju, viņš uzreiz saslēdz savus kanālus. Būtībā es viss, kas varēja, tu man vēl bija rakstījis, man daudz cilvēks, nu, kad sabūk, kad reāli man ir žopā. Un tā arī bija, un atdot telefonu, es domāju, nu, kaut kad varbūt tiek visi, zikā, risinā no ārpus, es nevaru no iekšpus to sakārtot, man ir daudz grūtāk, tāpēc, ka, nu, telefonu manas laika ņem nost. Protams, un dirsā, nu, tur 5 minūtes bija laika, nu. Un man tas viens no tiem ieslēdzītājiem, viņš man saka, zini, kad viņš saka, ir trīs tie detonēšanas centri, šajā, kurā mēs esam, tev ir jāmaksā naudu, lai tu viņā redz, viņš saka, tie pirmajā rindā, tur ir 8 rindas, ne, 6 rindas, viņš saka, kas dzīvo, pa labākos apstākļos. Tie maksā naudu, 100 eiro mēnesī, lai tikai viņi nemest ārā uz otro cietumu, jo otrais cietums ir žosk. Jā, tur ir mazas kameras un tur ir daudz grūtāk apstāk. Jā. Es tāds saku, a kā tu to vari zināt? Viņš saka, tev pirms tev iedos opciju, vai tu esi gatavs maksāt naudu un paliks tur, vai arī, ja nemaksās, tev deportēs tālāk. Jo tur nevar, tur nākas laika jauni iekšā un kaut kā daļa jāsūt prom. Tu redzi, ka beigās piepildījās tik daudz, ka nu vienkārši... Tu saprot, ka tu līdās viens otram uz galvas gulēs. Nu, nav vienkārši opcijas, viņi sūt tālāk. Jā, jā. Un kaut kādām divām dienām, viens no tiem, tur ir tā, interesantā sistēma ir tā, ka tas cietumā kopējais cietumnieks skaits 250 cilvēki bija izskaitīts. Redzēs, uz lapiņu bija sarakstīts. Katram ir tā savajā, tas viens kvadrātmetrs, divi kvadrātmetri, kurā tu dzīvo. Un tad, kad viņi, piesams, noplādē šitā vienu reizi vai divu reizi, uzreiz tev jāiet uz savu vietu, viss tā sastājās savā rindā. Vienāk, tur tajā cietumā ir kaut kādi 8 darbinieki, es viņu savus par seštakiem, 8 seštaki, kas policijai tur palīdz vienkārši iekšā kārtot lietas, kā mēs, nu, tas ir biznes, kā mēs no viņiem pelnīsim. Jā. Jā, kad viņi noplaukši, arī pusdienas, ne, tur ēst arī tur dod, tāpēc, ka nu, viņiem jau nevajag... Nu, tu nospraks savu, da. Bet paiku dod, man jau saka, man jau pabrīd to, ka tur paiku vienkārši nav nekād. Rosals nebija kotletēm, jā. Tev, ka ienāk iešā, tu redz, kad iedo maisos, izsauc kādu no tiem sešķikiem, kas tur strādā, viņi sadala porcijā, un pēc tam nes mums. Tu attaisi tev tādu porciju, balti ir īsti, bet, nu, pilnīgi bez nekādas mērķis, nekas. Un šitā tev viena desa kaut kāda izvairas. Un tu saproti to, ka tev kaut kas ir jāēd, vienalga nav varianti. Nu, tu vienkārši, tev izdzīvošu, man ir ūdens, es tur kaut no krānas paņem to rīsi. Iedomās, kā var būt, ka rīsi liekas pretī. Paņem rīsi tāds, uzdur tu ūdens, un tev vajag. Es vēl biju tādā šeimā, ka man vajag, zin kā, kaut kāda enerģija tā ir. Nu, tu domā par izdzīvošanu. Cik svaru zaudēji? Es nezinu, bija diezgan normāli kaut kā 6 kg, bet tas bija daudz, zin kā, uz tādu maskā man bija savs, bija nu... Dafigā 6 kg. Bet tas vēl būtu... Tā kā Mārtiņa, ja tu gribi nomest svaru, brauc uz... Uz Taizam. Svars var tad būt mazākā problēma, vienkārši tur bija tā, kad... Es tā esmējoties. Tur bija uz pusi to, kad... Es tā kā pareidinā vienkārši psiholoģis, nu tu var sabrukt vienkārši. Nu jā. Tev ne tikai tagad sākās... Tas, ka tu nezini, ka tu ārās tiks, bet tev arī nav ko ēst, tu normālos apstākļos, zin kā, nedzīvo. Pienāk, paiet 2-3 nakts, trešajā dienā ir kaut kāda, atkal mums viss liek nostāties, mums tur pa savu iet. Viens no tiem cietuma darbiniekiem, tiem seštikiem, sauc pēc saraksta, kur nosauc nāk, nostājās rindā tādā. Un es saprotu, ka tagad viņš saka jau tagad ir deportācija uz otro cietumu, uz to trakāko cietumu. Es domāju, bet man neviens neprasīja, vai es gribu palikt, vai ne? Es saku, es esmu gatavs, nu to, cik tur bija, man liekas, neatceros. Tā summa, kas bija jau ko 35 eiro vai 50 eiro, es esmu gatavs samaksāt, lai man atstā tur. Nu, jo es jau tur sāc tikko iepazīties, jau kaut ko, zin kā, bišķi nomierinājies, es jau redzu, tu parunājies, jau tādu bišķi mieru dabūjies.
Cik tu var to, cik tu var mieru dabūt tajās apstākļos? Jā. Sauc kaut kādi jau tur 100 cilvēki, un es domāju, man jau neizsauc, man arī izsauc, un tu izsauc. Man arī liek tā rīnā nosēdies, un es saprotu, ej, man, zin kā, tu līdzās man deportē, uz kaut kuriem akal, uz nezinām, uz kaut kādu cits iet, un uz to, kur man viss, un viss iekšā saka, ej, ka tas otrais cietums ir vēl trakāks. Es domāju, kā vēl trakāks par šito var būt? Šeit tas ir vēl trakāks. Visu, atkal mūs sasēdien mašīnās, braucam jau cietums cita ēka, vienkārši vairākos stāvos ieved iekšā, un es redzu, ka tāds gaidens, un tur ir gaidens, un tur pilns ar kamerām. Atais vieno kamerām iekšā, mūs tur salaiž iekšā, es paņemu pirmo pozīciju, te man sanāk tā kā restes pie restēm tā, lai es gribēju, lai man viens blaks nav no šīs puses. Es to paņemu to savu kvadrātu, divus kvadrātus, man es saku, šitā būs, man vietu pārēt tur rindā, un pa nakti es izskaitīju 60 cilvēku, tad, kad guļu pa nakti, tad tu redzi, ka visi viens otram blaks tā. Pa dienu visi pieceļās, zin, kad vairāk viesi. Tad vairāk viesi, jā. Brīkals ir tāds, ka tu nevar būtībā pārveidot. Es tevi viens metrs, divi kvadrātmetri. Uz tuoleti tādi mans tā kā tak izveidot. Tu raiziet uz tuoleti. Tuoleti tādi uztaisīts caurums zemē. Nu, vienkārši dirsti. Un vienkārši, un, ja tu gribi padirst arī, tev jānostājās viņā dēļā. Jāpavēr, kādā vienkārši iedot pasimošu, un viss cilvēki tev ir kamerā. Tur vairs nav doma, tur ir izdzīvoši, tur paiet baļķi visiem laiks, ne? Jau, man ir jautājums, vēl, tur tikai vīrieši vai arī sievietes bērni, viss tur iekšā ir? Kamerā bija, un tajā pirmajā cietumā arī bija, tur bija katrā, teiks, vietā, kurās bija pa vienam leidībojam. Un leidībos, un tajā otrajā, kurās bija arī leidībojas. Viņi dzer hormonus vienkārši, viņi tā, kad viņi kādam, viņi pa naktīm piemēram, kāds viņi tur koļīja vienmēr? Tu pat nezinu, kur viņi iemest. Jā, bet saprot, tur čaļi guļi, viņam nav nekā, viņam tur pienāks. Viņi jau sasmažinās, jo, ka viņi, ja viņi nezināk, ka krāsu domā, ka tā ir sieviete. Jā. Un galvenais viena vācija, tad viņi pa manī kaut ko prasa, viņi saka, vai es arī negribot kaut ko, zin kā tur. Ka viņi var aiziet, tur ir tāda, paiet malā, sanāk, ka tagad tādā stūrīši aiziet. Tā kā siena, jā, kur ir ūdens. Vāk lopelnīt. Viņi gatavi, tu paiet uz zobali. Es tās domāju, es tam atcīties, saku šī tā ir pēdējā lieta, ko par ko es domāju šeit. Lai kaut kāds lēdīja, vai es iedomāju. Zin kā Kristaps tās seš un domā, bļā, varbūt šī tā ir pēdējā reize. Lai neviens neredzētu. Nu, jā. Nu, labi, tur jau ir pofik, tur jau rakapdirs un vispārējais, tur, man liekas. Bet īstenībā, žoskijas stāsts, tas ir, nu, grūti. Tā, normāli. Tas, redzi, visi jau redz to. Un galvenais, ka viņš progresē visu laiku. Man jau likās, tūlīt jau ir beigas. Ka tu arī redzi to, parasti to jauko daļu, zini, visi tur tiktokos, Instagramos liek, kā viņi tur ceļo. Kalvi tur skaisti, jā, dabā. Un tad beigās, vat, reku, ir pilnīgi cits stāsts, ja, ko noteikti viņš nav vienīgais piedzīvojis. Es varu gaulīgt ielā, ka tur ir vēl tādi bijuši. Ja. Tad, kad tu man teici, ka viņš ir nonācis, tad, kad Robis man teica, ka tu nonācis Bankokā cietumā, es biju iedomājis, ka tas ir vai nu par zālīti, vai nu par kaut kādām lietām, jo tur, domāju, tur ir crazy, jā, par šitiem. Es saprotu, ka par zāli tur pat, par saldu cietumā liek iepriekš. Zāli būtu mazākais, par ko varētu cietumā, jo marihuāna tur ir legalizēta, un coffee shop tagad ir kaut kā. Tur ir legalizēts, okay. Jo kādu laiku apakaļ tur bija tā, ka mūža ieslodzījumi. Tur pat latvietiem tagad ir biznes vienam, bet tur par saltiem un par, nu, tur par jebko var. Nē, bet ir kaut kādas nelegālās vielas, nu, tad ir crazy, tur tie sodi ir žostie vienkārši. Nāgrāk nu, par marihuānu, jā. Ok, labi. Iem tālāk. Grošu, tiki pie leidībai. Liekam vienā šito tēmu, ne? Tad tev viņš neinteresē, vai? Labi, nu, un kā tas viss? Nu, jā, būtībā es iekšā jau esi jau kaut kādu iet, jau nezinu, 8. dienu. Bet man jau, nu, kopēja skaita. Jā, Es cilvēku, kas bija ārpusē, jo man pateica, ka visi tie soļi jau bija izdarīti. Tas. Es visu laiku ņēmu telefonu, katru dienu es laiku kārtojumu. A, kur tev palika tā sieviete, kas par tevi atbildēja tur to imigrācijas? To? A, viņa man ir kontaktpersona, es laiku viņu kontaktēju. Bet tāpat viņa bija, nu, viņa to neizskaidroja, ko, nu, ka, nu, kāds ir, brā, pēkšņi tevi aizved.
projām uz turieni. Nē, viņi man iegās, viņi man reāli iegās, man gās, es viņai biju, es vienkārši viņai aizsūtīju nu, ziņas, kā jūs tā varētu izdarīt vienkārši. Es saku, tad, kad pirmā reize viņi man palaida, tā ir lidostā, ka bija, es teicu, es eju uz viesnīcu, es saku, jebkurā brīdī, ka ja jūs man vajag, jūs man zakat, es uzreiz no, tā, apakaļ. No. Tad, kad viņi man izsauc, viņi man galvenais saka, viņi man neko nebēr, es viņai, ka no cietuma dabūjies, viņi saka, kāpēc jūs man nebrīdzāt, ka man sūdīsies uz cietumu. Jā. Es negribēju vienkārši, lai tu zini, vienkārši, lai tev, bet, nu, lai neaizmūcis bērni. Lai tev no bērna trauma, ja? Jo es nebūtu, jo es būtu mūcis, prom, es būtu jau caur kambažu, mūcis nebūtu uz cietumu palīdz, jo reiķin, es iztērēju vairāk naudu, es būtu vienkārši caur sauzem, tāpēc, ka tev būtu, nu, tev nav citu variantu. Ar viņiem nevar vienkārši risināt lietas, jo viņiem ir pofig, viņi tīri skatās uz naudu. Kā dzīvnieks? Kādā sakarā man vispār bija jāliek cietumā? Viņi varēja man iedot deportāciju, tas ir liels sūds, trīs nedēļas nebija, ņemt tev deportācijas 5 gadiem. Jā, yeah. Tieši tā. A, tu brauks kādreiz vēl turien? Tu zini kā, protams, ka es braukšu 100%. 100% bet tev jāstāst, nu jau tu tur esi krimits. Un es pamatošu, kāpēc es braukšu. Es paliku parādu apsargam. Es pamatošu, kāpēc es tur braukšu. Es nebraukšu daļa cilvēkiem, es braukšu daļa tās zemes. Vienkārši, jā, un tā, protams, zemes, tā daba, kas tur ir, ne viņi to izveidoja, ne tie cilvēki tu to izveidoja. Nu, tā ir daba, un tas nav... Tā, tas nav viņa īpašums. Tas nav viņa īpašums. Daļa tā, ka viņi tā cilvēki, tas nenozīmē, kad es... Neļaušu viņam beigās uzrādāt barās. Bet tur jau tā lieta, ka nu, zeme tur tiešām ir fantastiska un visi to zina. Un visi gripus turien aizbraukt, bet no tiem tieši to, ko tu šobrīd stāsti, daudziem ir ļoti bailes turien braukt. Nu, ir tiešām. Es zinu vairākas ģimenes, kuras nav aizbraukušas tikai dēļ, nu, tāda veida pārbaudījumiem. Nu. Bet ko es ieteiktu uzreiz, tur ir tā lieta, kāpēc pa lielam tā situācija bija tieši tāpēc, pirmo kārtām, protams, kā viņi kā cilvēki kopumā, vienkārši kā viss tas notiek, bet tas, kad arī Bangkok. Jo cilvēki, kas tur dzīvo, tur tā domāšana pilnīgi savādāk. Es iespējams, ja tas būtu kādā citā lidostā mazākā, kur bija krabīt, es būtu tur es ticu vienkārši, kad būtu rezultāts savādāks. Tur viņi vienkārši ir tie Bangkokā sačkrēt. Tāpēc jau arī tā, ka video rāda, vienkārši sievietiem arī nav nekāds robežs. Tur iet, nezinu, ping-pong šau, viņi paver kājas, bumbiņ to šau virsumā. Var uzspēlēt galu tenis vienkārši. Yeah. Tu saprot, ja tāds sviests notiek, kad visādās līnijās vienkārši, no visādām pusēm arī no valsts instancē, kā policija, tad policija nevar uzsēdēt. Yeah. Un lieta, ko es ieteiktu visiem, būt ļoti uzmanīgiem, jo ar sanāk situācija tā, kā tā, uz taisnēm brauc pa lielam atpūsties visi. Visi tur brauc, tur dzēr vai nu kādam tur, kā seks turists vai kāds vienkārši. Seks turists, tur vai tīrākā, 70%. Pa lielam visu brauc kaifot vienkārši. Jā. Nu, rēķim, tas nozīmē, ka tiek lietots arī dažādas substances. Tu kaut te tīri šmīgi. Normāli, ka tur tusiņos klubi, visi sanāk kaut kāds konflikts. Jūs, piemēram, sakaujās visas, kā policijas aiztur tev. Es jau visu uz iecerkumu brauc. Iemet iekšā tev kamerā. Es tagad saku tā, nu maksā man, ja tu man nemaksās, tev tu līdz uz deportāciju, tev deportēs, prom, tāpēc, ka nu, tu neievēro šīs valsts likums, un viss tev deportēs. Un tas ir tas sākums. Un vienkārši viņi no tejiem uzreiz gribēs naudu vienkārši maksimāli izdilgt, un ir cilvēkam vienkārši, kam nav naudas. Un tad viņi atrod, piemēram, tur pastās pasē, tiešām varbūt tur jau kavē, vēl kaut kas ir kaut kur, nu kaut kas ir, nu, ja viņam būs kaut ko pieķerties, viņu uzreiz tev vienkārši paņemt. Un mēģinās vienkārši visi aptīrīt tev. Nu labi, cik ilgi tu beigās pavadīji nu, šajā cietumā? Tātad pirmajā cietumā cik naktis tu pavadīji? Tur, kur jūs bijāt 300 kvadrātmetros, 260 cilvēki. Tajā man sanās trīs naktis. Trīs naktis. Un pēc tam nākamajā cietumā? Tur man bija, ja nevaldos, man liekas, četras. Četras naktis? Jā, četras naktis. Kopumā tāpat trīs, sanāk trīs dažādi. Pirmajā bija trīs naktis, tā ir lidost. Jā, jā. Trīs naktis sanāca kamerā, divas naktis tajā ofisā, 5 naktis. Tad bija... Tu beigās gan arī divu nedēļas. Nē, 12 dienas, trīs naktis sanāca man tajā, kur bija 250 cilvēki, no tā man deportēja uz to, kur ir viena kamera. Jā. Tur mēs vienā kamerā, tur vēl bija kaut kāds 4 dienas. Ko bija? Cik es reiķināju, kaut kāds 12 dienas sanāca. Kā normāli, šmigonis Latvijā ķipa par to, ka šmigā brauc. Jā, bet tās droši bija bļiet garākās dienas tavā dzīvē, ne? Es jau zinu, ka man vēl, piemēram, ir palikuši kaut kādi... Tā, ka es uznāju, kad man deportēs, bija palikusi vēl nedēļa. Un tam man galva iesēdās, jo tagad ir tikai izdzīvošana. Viss, man es te vienā divos kvadrātmetros, man te vienkārši ir jāizdzīvo viss. Jā. Pēdējās 4 dienas es vispār neko nevarēju ieest. Vispār man nekāda apetīte nebija, un es nebija
nebija mazgājies, neko nedēļas spoguli nebija sev redzējis. Pienāk tā diena, man izsauc ārā, saka, paņem mans, tev sūt uz... Lidost. Ne, uz lidost, nē. Sākumā aizsūtīja man uz, uz to pirmo cietumu, tur, kur man fotogrāfijas. Ai, ir dirsti! Nē, zikās prikals. Man aizsūtā no tā, no tā cietuma. Tur ir vairākas kameras, tur bija kameras, kur sievietes tikai. Mūsu divas cilvēks, manu viena sievieti. Mūsu aizsūtā agal uz to pirmo detonācijas centru, tur, kur man taisīja apliecību. Tas arī žosks vienkārši, nu, tāds pats, kā tas iepriekšējais. Nu, kur viņi tur visi žosti cietu? Tagad viņi kaut kāds papīrs tur sarakst, un es domāju, ka visi jau neesēdzi, zin kā, cik dienas, domāju, nu, jāiztur vēl vienu nakti, kā vēl vienu dienu jāiztur. Jo vakars es skatos ārā, zin kā, tur jau resi, bet tu var redzēt ārā gaismu. Viņš man saka, nu, ko, labi, braucam uz lidostu. Es domāju, ka man pirmo, man būs vēl vienu nakti jāpaliek. Es jau noskaņoju, es akli jauns cietums, nevienu nezinu. Es domāju, ielikšu tev kamerā. Nu, vēl vienu nakti jāiztur vienkārši. Yeah. Viss. Es zin kā, nu, nav variāni. Viņš saka, nē, tu paraksties, tev sūtam, tev uzreiz ir šonakti. Nevis rītā, bet šonakti vienkārši. Yeah. Man sūta vienkārši mūsu to meiteni, jā, ieliek mūsu divus vientajā mašīnā, transportē visai mankokai caurus to lidos, un tur sēja vienkārši. Zin kā tā manko karstums vienkārši, un tagad es braucu mājā. Un tikko, ka man apstājāmies tajā... Paņem šito savu līdz paņem. Tā, ka mēs apstājāmies lidostu. Iedomājies, man atved tā, atvedi ar tā kuzavku resci, un tur rakstīts imigrācijas dienas. Es sēžu iekšā, man ir mans atdots, un es gribēju telefonu lādu kaut ko uzfilmēt, bet pēc savu, ka nu, nobloķēs, viņš nu, neko nevar uzfilmēt. Un atpakaļ cietumā jau sāpja. Un cilvēki, un es vēl prasīju, tur cilvēki bija gāja garām, es viņu saku, jo tas šofers iegāja lidostā iekšā. Un tur darbinieks, sēc kaut kāds vīrietis stāvu telefonu, es saku, vai jūs varat man nopačāt šitai, ka es stāvu šai mašīnā un to bildu man atsūtiet uz tādu profilu. Viņš, es viņu kaut ko prasu, viņš ierauk to imigrācijas policiju. Nē, kas tas par čurējuši, ko viņš grib nav arī tikais? Ko es sakašu? Es kaip jau man bildi Instagram. Tas galīgs sačakurējies. Tāds riktīgs Hollywoodas tāds stāsts. Jā, pienāk situācija, atnāk tas šofers. Viņš atnāk, ka es paņem mans, es izkāpu ārā no mašīnas, ej tagad iekšā lidostā, es viņam saku, un man iekšā nenormāli dusam, es viņam saku, jūs iedomājies, ja jūs atbraukt, es jūs nekad dzīvē negribētu redzēt Eiropā. Yeah. Ja jūs atbraukt, vienkārši nekad pret jums tā neizturēties, ka jūs saku, nu, kā jūs varat vispār, man vienkārši... Tad nāk ārā liespas, ne? Es domāju, kādā veidā jūs varat tā izturēties pret cilvēkiem, vienkārši pret vienalga, ko viņš izdarīja, ja arī būtu vienalga, ko izdarīs. Yeah. Tur nav viss cilvēku tiesības, tur tieliek arī atņemt. Tur ir par dzīvniekiem labāk izturās mūsu patversmēs. 100%. Da bļāviens tīģers var lēkāt pāri tām robežām kā vēlās vai zebra vai vienalga kas, bet cilvēks redz nevar. Tad, vai cilvēks ir jāspīdzina. Tas ir kaut kāds baligās čērņa pilnīgi. Man ir tas reizes, es priecīgs, es viņiem saku, vai jūs man vai es varu aiziet uz to pārvilkt drēbes, saprotiet, es nedēļā vienā drēbēm, es spogulī neesmu redzēt, zikājis, es smirdu, es neesmu mazgājis nedēļu, ar mani jābrauc, tagad jālido lidmašīnā, kāda varbūt pasažieru blaks, saka, daudz man pārvilkt drēbes, es man 5 minūtes. Ieskien iekšā tā lidos, un es pirmo reizi sev redzēju spogulī, vienkārši pēc tām, var teikt, visu tā periodu, es sapsu spogulī. Nē, es ēdzu, nedēļ, nolaucu, vienkārši postas, mati saķipuši, man bija tik tādi cieti mati, visi domāju, ej, tu nos postas, cik opcijas ir tur pārbaudus, izskolu vāta, drējas pāilgas, domāju, viss. Iziet tam posmam cauri, iesēžos lidmašīnā, apsēžos tās, un tam man bija tas sejums cilvēks, pum, es vienkārši, man asars bija un es domāju, fuck! Es domāju, man izdevās tikt ārā, es domāju, man likās, ka es tur ārā netikšu. Bļāvot, redzi, ko nozīmē tas viss īstenībā? Trīs reizes, savām trijām biļetēm netika mājās un ceturtoja deportācija. Jā. Vienkārši pilnīgs murks. Nenormāli jāuzmanās, tur vienkārši ir nenormāli jāuzmanās no policija, viņi tik vienkārši korumpē. Uz kurien tā ir no turienes aizveda? Uz kurien tā aizbrauc? Kas bija tos, jā, tur bija labs reizes. Tur tevi iesaidināja uz kurieni? Man liekas, kad Austrija bija. Uz Austrija bija Parīz, uz Parīz, vo. Nu forši. Un interesanti, tas, ka tas cita laba vieta, arī aizbrauc.
interesanti tas, kad man iesēdina Boeingā labu lidmašīnu, visi nāk tas steward. Am nauda man ir uz kontu, man jau visu varēju noreķināt, man nauda ir, viņi nāk. Es nos jau, un tas stress viss beidzies. Nu, es paras, ka lidoju, es paņemu kaut kočiku, nu labi, vieglāk. Jā, jā, jā. Es esmu Jack Daniel kokteili, viskija lūdzu. Yeah. Es saku, ne, jums ir speciāli, jūs esat uz deportāciju. jūs tikai es nevienāk, un beigās tu zini, ka tu esi tas cietumnieks, tev tikko atveid vienkārši, tev yeah. vispār nekā nebūs, labi, okay. Bre, bet viņi nav stulbi, bet arī, nu, kaut kādā ziņā, nu, pasties, tu neesi kaut kāds tur, es nezinu. Līdz Francijā, kur man bija jāpārsēžās uz Air Baltica, nedomā, ka es gāju visiem kopā, man atbrauc speciāli mašīnu divu tādu. Uzvalkos, izkāpā ārā, līdz tā man izdara pa citu zigā. Iesēdīt policijas mašīnā, man vēl tālāk, vienkārši uz lidos. Mūsu nodokļu nauda, bļē. Nu, Latvijā? Kā pārāk, kā baltais cilvēks, jā? Kad tev izsēdīt, jau Latvijā tur jau vienalga, jau visi jau, jā? Jā, tur... Savā rajonā jāpakaļ. Esi, Džēns, es šito podcastu vēlreiz pats nostīšos. Bet tas ir īstībā. Šitais ir interesantākais stāsts, kas ir bijis 43. epizoda. Bet pierakstiet. Restarts. Ja gribat dzirdēt visu šito čērņu no sākuma, točin dodaties YouTube virzienā, nu, bomba vienkārši. Esi, paldies tev. Bet tu paskarbos. Jā, šitais bija. Nu, klausies pagaidu, no Akravinčī visā tajā stāstā, kā viņš bija tev bija, tev sanāca tā pēdējā diena, ka tu varētu pirms tā kā cietuma tikt mājās, ja, bet tev bija sarunāta šī te, nu, intervija ar Krivenčī, ja? Kā jūs tur vispār, nu, kā viņš tevi atrada, ka tu tur esi? Kaut kas viņam bija padējās ziņu, vienkārši, un tad mēs sazinājāmies. Viņš teica, jā, kad viņa taisa interviju, mēs iedomājam, kad viņš teica, kad viņš aizlidojot uz Bankoku, viņam tur ir cits posms, ne uz Bankoku, bet pa taizem, un tad apakaļ viņa būs Bankokā, un tad mēs vienojamies pie datumiem. Un tieši sakri tā, ka viņa atbrauc, un mēs, teikt, tajā dienā, kad mēs satikāmies, bija tā situācija, kad es biju ārā pēc tā pirmā cietuma. Jā, jā. Es teicu, man rītā ir jābūt ir uz policiju, uz to lidos policiju, un es teicu, ir divi varianti, mēs smējāmies. Bet iekšā cerēja, nu mājās būs, nu kādā cietumā es tikko nosēdēju, uz tiesas es biju sodu samaksāju, viss tev papīrs ir visu. Pagies, pret sevi, zikā, viss ir izdarījis, nu, zikā, jokojoties. Mm-hmm. Un jā, redz, kā beigās kalons sapakoja. Nu, žēl, kad viņš droši vien nezināja, jo gan jau būtu palīdzējuši kaut kādā veidā. Nē, es jau man to palīdzēju. Bet klausies, nu kaut kāds, teiksim, nu, vai ir iespēja griezties pie kaut kādu tur, pie Latvijas tur vēstniekiem kaut kādiem, vai, nu, ir taču Latvijas tur kaut kāda, es nezinu, vēstniecība. Nē, es jau toreiz arī piedāvāju. Tiesība aizstāvju, tā tālāk. Es saku, jau vajag, es varu aiziet, nu, tur, nu, jā. Mēģināt caur to, bet... No viņš teica, vecīt, nav jēgas. Situācija bija tāda, es arī sazinājos, man bija kontakts uzreiz no Latvijas ārlietu ministrijas, man viņi sazinājās, viņi man zvanīja. Jā. Viņi man skaidro stāstu vienlietu, es viņam izstāstu pilnīgi visu situāciju. Es saku, nu nevar būt, kā viņi jūs var nedarpotēt? Es saku, ir tāda situācija, kāda viņi ir. Es saku, jums jāris, man viņi, es nevaru, es saku, es jebkurā brīdī es gatavs pats nopirkt biļeti, lai man laiž prom, bet viņi man nelaiž. Jā, es saku, ir jāsazinās ar atbilstošām instācijām, viņam jāsaskaņo, un tad notiek deportācija. Mm-hmm. Es saku, risiniet jūs, es iedēju jums kontaktu, šajā pusē jums ir kontakts, es saku, es nevaru neko, es esmu iekšā cietumā, man telefons visu laiku jāierē, es saku, jums ir jāatrisina tas viss. Yeah. Nu, beigās es, ka tur sanāca vienkārši, un arī tas, kā tas sanāca uz Zviedriju beigās, tāpēc, kad pirmā vēstniecība ir Zviedrija, un tad caur Zviedriju, un tas Zviedrs vēstnieks man zvanīja, un saka, tu esi pusotru tūkstotu gatavs biļeti pirkt. Un es zinu, ka biļets maksā, nu, tur kaut nākšā dienā es pa štukur dabūt mierī. Mm-hmm. Es saku, jā. Lai tikai zin, kā viņus nu, vienkārši tā izbīzīt, viņi visu laiku pelna. Futbolē visu laiku kaut kur, jā. Bet, zin kā, es izdzīvotu, man bija tas nenormālais šoks, iedomājies, tikko no gatavojas Glorijai, viss man cīņas, viss un pēši man tāda lejuslīda, bums. Likās, ka viss ir virsotne, ne, un tagad viss vienkārši, es teicu, ka man bija sajūta, ka man bija labākā dzīve, tikko vienkārši bija viss, es dzīvoju savu sapu un pēši man bums. Ne tikai tas, ka man bija cietumā, bet tā sajūta, ka tu neesi nekas tā attieksme par teņu, ka tu vienkārši, tas jau zikā iekšā, tas ir, ka tu cilvēks par cilvēku. Vecī, tev nav menedžers pareizi. Nu, tā kā, kas meklē tavas cīņas vai kaut kāds menedžers, kas atbild par tevi kā par cīkstoni. Vai ir kaut kāds? Nē, nu man ir... Ir kāds cilvēks, kas tev palīdz to visu? Nē, nu kā, nu man ir...
Es teikšu vairāk menedžeri. Jā, bet viņi nav piesaistījis situācijā. Līgums. Reku tev bija ar no, Gloriju norunāta cīņa, un sanāca šitāds nu, ziepja opera, un varbūt viņi varēja kaut kādā veidā tieši nu, caur tiem galiem iekustināt un palīdzēt tev kaut kā no tā visā izvairīties. Neko nevarēja labi, kad man bija, es biju satraumies, kad es nevarēju vienkārši iedomājies, kāda būtu situācija bijis, kad es būtu lidojis uz cīņu. Jā. Un man peņemīgaši, un es beigās saku, kad es esmu cietumā, tad opa, mans pretinieks ar viņam cīņu izskīt visu, tad es iespējams, ka es pārmēr varu nekādu cīņu, nekādu opciju, tas būtu metiens. Jā. Labi, kad man sanāca tā, ka nu, visnībā, ja tu esi godīgs un pateic, tad jau te nav ko slēpt vienkārši, ir tā kā ir, un tāda bija tā situācija. Un pēc tās taisnības, kas atlidoja mājās, man mēnesi es atkopos, un tad es aizlidoju uz Spāniju, un bija situācijas sēžu vienkārši, un es domāju, pasties, tas ir viens pats numuriņā, vienkārši bomba numuriņš, vienkārši krūts ārā basenis, domāju, pagāj redzi, un es zināju to, ka mainīsies, es biju tā lejupslīdz, zināju, kad es izdarīšu tā lejup. Kaut augšiņ, jā. Un es saku, vot, izgāju tādam posmam cauri, nepagāju ilgs, un es esmu atkal tur. Jā. Tā kā dzīvi tās rolikos, vienkārši tu nezinu, kurā brīdī vienkārši jābūt spēcīgam garam un jāmuči, jo visu nevar ļaut nevienam sev salaust. Rollercoasters vecīt no viens. Bet, jā, bet tajā pašā laikā, nu, ja tu izēji tādai čerņai cauri, ja, tad tu patiesībā ar daudz labāku smeķi arī paņem pretī to apsaidu, vai ne? Tu to viļņu augšu. Tu spēj viņu ritīgi novērtēt. Nu, tas nav, es nezinu, jo tu esi tā kā McGregors, kurš visu laiku viļņu augšā. Nu, tu jau tā tev ir parasti zapti. Bet arī viņiem ir... Nē, visiem ir lejupslīde un sliktās dienas. Tas pats, nu, kā tu saka, McGregors kaut kāds, jā. Nē, tas bija tāds kā piemērs, jā. Viņam arī pēdējie gadi nav tie vieglāk, tikai... Nu, labi, bet nu, tā ir pavisam citu līmeņķi paņemt piemēru no bērniem. Jā. Ja tu iemācies pasties, kā bērns priecājas par lienā, jā. Viņam jau šeit šies to jūru, tad tas ūdens būs saules pīdes, viņš būs jā. Priecīgs vienāli. Jā. Tad, es starp citu to esmu ievērojis savā, nu, savā pieredzē pēdējā laikā, ka man ir diezgan grūti priecāties par tādām lietām, par kurām es zinu, ka vajadzētu priecāties. Nu, man ir tā, ka es esmu tāds diezgan apātisks palicis. Nu, tā dzīve jau diezgan vienmēr. Man otrādāk tieši tagad. Jā, es varbūt, priecāju ka... par visu, ko es varu priecāties. Jā, es uzņemu no tās, īpaši no dabas uzņemu enerģiju. Jā. Es aizēju katru dienu, principā, pie jūras sēžu, un es domāju, paļāci, kas esmu priecīgs. Varbūt, ka vajadzētu zikt, kaut kādiem sūdiem paiet cauri, lai varētu novērtēt agal kaut kādu. Bet kā tas strādā? Man arī vajag iziet pie dabas, tas ir obligāti. Vismaz pāris stundas iziet pastaigās, un kā tas strādā? Tu pēc tam psiholoģiski, nu, emocionāli, tas tu iedo baigo dopingu. Tev izlīdz, tu nevar tā pateikt, nu, kas tam notiek, tas nav tā iet mežā vienkārši, un kas tagad notiek, nu, nē, tas notiek. Ja tas iedo, cik ir svarīgi mūsu mentālais stāvoklis, tas ritī, tas ietekmē. Nu, protams, un tas ietekmē pozitīvi. Jo man arī, es saku, nu, man sieva saka, kur tu esi, ķipa, no rīta, es aizvedu mazo skolu, tur 8 no rīta, un es uzreiz līdz jūrai. Jā. Stundu gar jūru kaut ko tur ņēmos, pusotru stundu, līdz pusdesmitiem kaut kādiem, zini, tur novazājos, nosēžu soliņu kaut ko un tās sēžu un kaifoju. Vienkārši man to vajag, es uzlādējos, sajūtos priecīgs, laimīgs, forši. Un tev nav tā, piemēram, ka tu pa to dienu, kad diena ir forši, pirms man patīk arī sustais storiju, jā, tur es biju tādā vietā, o, tur 15 sekundes tur, un vakarā es mājā vēlreiz lieku, jā, izdēju, vēlreiz es vienmēr skatos, arī, jā. Pasies, man bija tur, un peldējos to, un man sevi, man ir tā, o, Pošu dienu bija. Un tad, kad man ir dienas, kad vispār nav nekāvis laikdāts, nekas nenotiek, tad man ir, o, tad sākās, zini, kā domas kaut kāds nāk. Depresīvais uzreiz, jā. Nu, tur ir morāli, ka es neko šodien neesmu izdarījis, neproduktīva diena, jā. Bet katram vajag atrast to vietu, kur viņš uzlādējis, jo, man pieņemsim, tā ir daba diena. Nu, visiem tas nav, citam varbūt pilsēta vai kņādu vietu kaut kur, zini, man ir šeiena. Jā, nu katram ir sava vieta, kur viņam vajag. Visi mani ir piekdienas vakar. Tas mēs. Šērņa pildīgākā. Man sievas ir, saka, kur tu vēlcies 9 vakarā, zini, kā man aiz, nu saku, man vajag pastaigāties, aizēju līdz jūrai, atkal paklausos, kaut ko pasēžu, tur pameditēju, es nezinu. Un padomāju, man īstenībā vislabākās domas nāk tieši tur, kad es staigāju, kaut ko daru. Arī biznesa ziņā vai vēl kaut kur man vislabākās idejas nāk tieši tanī momentā, kad es lēnu skrienu, vai nu kaut kur staigāju, vai es kaut kādā, nu, dabā tas... tur man tas viss tā kā sāk, nu, vārīties un darboties. Man vēl piemēram, arī Liepājā, pirmais klubs, kurā es trenējos, man līdz mājām sanāca kaut kādā kājām iesēja, kaut kāds 20-25 minūtes.
Es viņu bieži vien izmantoju, vienkārši pastaigājoties. Man tā pusstunda palidos, uzliek mūziku, un tā ir tā reize, ka es domāju, un tev visu laiku tās domas iet, vienkārši tu tā kā izdomā. Mm-hmm. Savas domas vienkārši viņām ir, zikā, ir kaut kāda upgrade, kaut kāda izsijā viņas vienkārši. Jā. Vai katram to vietiņu, nu, savu laiku, vai arī sev, nu, zikā, mums visiem, nu, ģimenes ir visi, vajag atrast laiku sev. Nu, vajag, jā. Tu nevari būt visu laiku tajā ritenī tev vajag. Pieskārāmies ģimenes tēmai. Tu teici, tev ir atvests tagad pamatskolā, jā? Jā, kā, jā. Jā, kā tu savieno nu, šo te, nu, viennozīmīgi bohēmisko dzīvesveidu? Un, savu mazo DJ. Man ir dēls 9 gadi, Patriks sauc. Jā. Lai es to piefiksēju, kādā es jums saku, tu skatīsies, cik gadi jā. No obligāti. Nu, sanāk maz, jā, sanāca maz satikt, bet es cenšos, nu, tas ir tas cilvēks, viņš vienkārši kūs normāli mīlē. Nu, tad, kad es viņu sarēku, man pat runāja tas emocionāls par to, kad es viņu sarēku, un tā ir tā patiesā mīlestība. Jā. Tur sievietis vispār beznosacīja mīlestība. Pofīgi vienkārši. Tas viss sūtē. Viņš gribēja aiziet, man vienalga, zinkā. Kā BB, whatever. Mm-hmm. Bet, nu, tu dotē brīdī neesi kopā ar bērnumāti, jā? Tā nu, sen jau nē. Ok, labi. Bet, jā, nu, gribētos lielāk to ietekmi tieši tādā ziņā, ka būtu iespējas vairāk laika pavadīt, bet es saprotu, ka man tas dzīvesveids ir tas, un ja es godīgi saku, ja man tur pa ciņām būtu nenormālais pits, viss būtu arī savādāk. Protams. Mm-hmm. Tas nav jautājums arī, man visu laiku pašam, kad jāiegūdās, un tur, zinām, bērnam ir skola, un tur cik es varu mēģināt satikt visu laiku, tagad arī ir, tā kā, bet galvenais ir iedot to mēsiķi, es gribu, lai viņš atrod savu kaut kādu dzīvē aicinājumu, jo es par sevi Es esmu nenormāli laimīgs, iedomājos, ka man ir bijis tā opcija izdzīvot to savu sapnu, vienkārši viss, es, kur Roberts Arziņ, tās emocijas, tie šovi, viss pārējais, ceļot, visas ir, tā ir dzīve, vienkārši, viņi tev tā kā tāds, nezinu, iedomājos, es, kur tev dzīve sastāv no dažādām lietām, tas būtu tāds miks, vienkārši, jo krāsānāk, jo labāk, ja tur vienveidīgi, nu, Yeah. Jo mēs zinām, kā cilvēku prāts darbojas, tad, ka mums tā rutīna, vēl kaut kas rutīnā jābūt, visiem jābūt rutīnā, tāpēc izveido savu rutīnu tā, kā tev patīk, tas vislabākais. Bet viņai jātai dzīvē vai kaut ko tādu, kas tev liekas tev realizēt. Kad tu sev realizēt, justies dzīvē vienkārši. Mīrietam līdz sevišķi tas tā vajadzīja, ka sev realizācija, tā, ka nav realizācija, tī kaut kāds degres, tad ir depresija un liekas, kas ir īstenībā depresija? Uh-huh. Depresija tavs slinkums, kad neko nedara. Jā, bet pieņemsim skatoties tā, nu, es nezinu, tēlēni vai kaut kā tamlīdzīgā lietā. Nu, nav tā, ka tu esi kaut kādā veidā savu sportiskā gara un savu entuziasmu kaut ko upurējis, tomēr, nu, no tās ģimenes dzīves, no kaut ko atņēmis, nu, vai pieņemsim, tas neietekmē nekādā veidā tavējo to ģimenes dzīvi un tamlīdzīgi. Vai tu vienmēr gribēsi būt tāds vairāk gaisīgs, brīvs? Nē, tur tā sanāca, ka dzīvē bija tas posms, jā, kad savu bērnu māti, mēs bijām kopā, pieteicās Patriks, mēs pārēcāmies uz Norvēģiju, piedzima Patriks. Es biju nenormāls ar godību, bet es biju nenormāli laimīgs. Un es padzīvoju to ģimenes dzīvi, un es biju nenormāli laimīgs par to, man patika. Un tu neesi tāds pret to es ģimenes dzīvi. Es domāju, man bija kaut kādi, sanāk, 27 gadi, 5 Patriks. Jā. Tas bija tas posms, es jau... Nu, tas vairs nav pavisam zaļš murgulis. Jā. Nu, prieteši tā, nu. Jā. Bet sanāca tā, kad sanāca, vienkārši tie ceļi aizgāja, un es jūtos tā, kad izmest galīgi, kad, nu, kad man bērnu mādā atrat labāku, ķipa labāku. Nu, mm-hmm. Ok, es to sagramoju to. Bija nenormāli grūts gads manā dzīvē, nenormāli grūts gads. Zinu, lai šito kādreiz dzīvi noklausās, ka nenormāli grūts gads, bet es... kas tev nenogalim padara stiprāku. Tas īstas mentālais. Es atbrocu apakaļ uz Norvēģiju un es gāju un trenējos. Un pēc pirmā gada man bija, es jau biju Norvēģijā trenējos, man bija cīņa paredzēta Gorlo. Un mans plagāts bija pie arēnas Rīgas. Es atceros šo tiem. Un es neesmu pat Latvijā. Un pēc pirmā gada vienkārši. Es saku, nu, maksimāli sevi ievirzīju vienkārši darbos. Vienkārši, nu, ir divas vārds. Es atbrocu to manīmi tagad. Ir tāds posms, kad Bez mazai, tu nesaskat dzīves jēga, bet tu domā, nu pagad, nu labi, cik tu sev īsti žēlos. Tev ir divas varianti. Tu pa lielam esi lūzers, izvēlies labāk. Jā. Ok.
Tu tagad domā, nu, tu vari iet, nezinu, sāk buhāt, vēl kaut ko nodzerties, bet tiešai sūtu. Es zinu, ka es esmu čempions. Yeah. Fuck it, vienkārši. Es iešu un kāpāšu vienkārši, un yeah. es zinu, kas es esmu. Un es eju un viss. Un ar tiem panākumiem tu vienkārši eji tālāk un viss, un tu paliec stibrs. Vecīt, es ar te, man, nu, es baigi neesmu, kā saka, publiski runājis par savu dzīvi, bet man, vecīt, ar tevi ir tik ļoti līdzīgs stāsts. Tiesa gan ar bišu savādākām beigām, bet arī es esmu izkritis no laivas savā laikā. Bļā, vecīt, monstrs vienkārši. Es sapratu, man divi varianti, vai es nodzeršos, vai ir vienkārši fuck. Saņemsēt, jā. Beast mode, saucamais, jā, un aizgāja beast mode. Tā enerģija puļo, jā, jā, tas ir kā tu izmantos. Tas bija pēc, no vienas puses trakākais periods manā dzīvē, bet no otras puses arī labākais periods. Nu, varbūt tāpēc, tas arī iedeva tev kaut kādu, jā, jā, jā tas iedeva baigāko turbo. Un šeit arī bija jautājums, kāpēc ir, vai tas nav ietekmēs. Tas posms noslēdzās, man likās, jā. Ja man neizdevās, ot, aizgāju pie citu, viss es viens pats, nu tad es dzīvošu savam mērķim, savam sapnim, tas būs sports. Vienkārši liek savu iekšā sportā. Labi, strādā par, bet visu laiku bija sports, domāju, viss. Es jā. Tagad varu ceļot, braukt, neviens man nepārmirdīs, kur tu esi. Kāpēc es tur zin, kā es varēju brīvi, jo man sportā neatbalsta. Ja tev cilvēks, ar kur tu kopā esi, neatbalsta. Jā, jā. Kā tas ar Bugatu nozīnēs arēnā Rīgu, vienalga, kur tev ir cīņa? Tu skaties, kur tev draudzi, tu neredzi viņu. Viņi nebūs tā, kas pirmā atnāks, tu apķirsi, viņi kaut šos priecājas par tevi. Kā jā. Var blakus cilvēks būt greizsirdīgs uz tevi? Kā tas vispār iespējams? Nu, jā, tā bija. Tā ir, nu, jā. Mēs kopā, mēs bijām pāris cīņas, kā jau cīņas sportā arī. Plakāt, vēl kaut ko ar uzmanību, un tu zini, kāda autorija nāk uz cīņām. Viss Rīgā tur nāk un zīmējās. Un ir cilvēki, kas ir vienkārši, kam ir gribas sev to uzmanību. Es neesmu tādā ziņā par to. Es zinu, kā man liekas, ja līdz cilvēks, vienalga, ko tad tu būtu uz visiem žurnāls vākiem? Es priezāties, man sievietes uz žurnāla vākiem. Vienalga, kas saprot, tas ir mēs kopā. Viņš tā konkurē, otru uzskata savu partneri kā konkurēni. Tas ir bušis pilnīgāks. Tā es jūtos, tā arī bija. Nu, otru redz, kā ir dzīvē tomēr. Crazy, ne? Bez dzīve tādas līga ločas uzmet. Bet tā ir pieredze, ja nebūtu tā pieredze, nebūtu tas, kas tu esi. Vecī, kā ir, ot, pirms, kā, par, no profesionālās puses, tagad es biju šīt pamēģinšu tēmu, runājot no profesionālās puses, nu, ir tāds, nu, vienmēr tāds top ratings Latvijā noteikti, un es pieņemsim tevi noteikti varētu teikt kā vienu no Latvijas vēstures labākajiem kickbokseriem vispār, kas mums Latvijā ir bijuši tāds topiņš ir, jā, nu, protams, Konstantīns Gluhovs, kas ir daudz parādījis, bet, nu, viņš pēc tam pārmetās gan uz MMA, jā, nu, no kickboksa pareizi. Viņš bija kickboks bāzes, vai ne? Jā. Artūrs Gorlovs arī, protams, sevi nu, kickboksā ir parādījis. Ne, mums ir daudz. Maksimāli. Mums ir daudz kickboksā. Daudz mums, ne, kickboksā Zauri Džavandos, nu, tas ir, nu, laikam, viss top šobrīd, ko varētu minēt. Augšti. Bet viņiem ir daudziem, ir, piedod, ka pārdaušu. Savādāk tas karjeras griezums. Nu, protams, nu, kad, nu, kurā laikā arī tu cīnījies, kas tev par cilvēkiem riņķī bija, kas tur ko un kā tevi veda, nu, tas jau cits stāsts ir. Vecīt, ja es visu laiku cīnītos Latvijā un ņemtu vienkārši mums teikt, vai es gribu Latvijā un atrodiet man fighter, kurus tev arī var uztaisīt 34-0 rekordu. Nu, tā man ir, būtu jūs, es būtu nokāries, es varu pasaku godī. Tā, tur, kur tu esi prom, kādo šovas es biju tev liela kaut kādā mēna veidā, pa lielam viņi tev grib, lai tu zaudē. Bet lai arī jūs, viņa čempions, labi iztītos uz tavu fonu, viņa vajag vienkārši. Ot, lai ne jau tur pilnīgs lašāri atnāks, viņam jau interesē. Bet es tehnika ir, visa augums ir, viņam jau forši. Nē, bet, es pieņemsim. Bet, par ko es runāju, kad, pieņemsim, kāpēc es tevi ierindoju tenī augstajā topā? Tāpēc, kad tu esi vienmēr neizvēlējies cīņas. Tu baigi neizvēlējies, ar ko cīnīties. Tev iedot iespēju, tu saki, let's go, nu braucis daudz pārzemēm, sities, esi gājis kolē cauri, kas ir, nu, ne tā vieglākā. Nu, visu tos ceļus nevieglākos izvēlējies vienmēr. Jā, un tos augstākos pārbaudījumus. Tāpēc man liekas, ka tu esi vismaz tāds, nu, viens no augstāk pieredzējušākajiem, kas ir vispār kaut kur, nu, ārpus mājas sienām sities, jo nekas nav grūtākā sisties kaut kur izbraucot. Nu, tas ir... Tu zini, ka tu vienmēr būsi underdogs, ja tu vienmēr mēģinās kaut kādā ziņā nolikt pie vietas, bet nevienmēr tas, protams, sanāk. Es tev openēšu šajā jautājumā. Tieši ārzemēs ir tā, kad ir
tev no tā, tas pressure saucamies, ja? Nē, nē, protams, bet vieglāk. Es saku tevi novērtē tur tā, vat, paņemsim tūliņu cilvēku, kuru varētu, mēs uz viņu reiķinu varētu uzaudzēt reitingu pareizi, nu, bieži vien jau piedāvā arī naudas, lai tu padirs cīņu pareizi, nu, nav nostādus. Nē, man nav vietu, kā piedāvāšu, bet boksā tā notiek, tā praksa notiek boksā. Stop, tikko pieskārāmies sāpīgajai tēmai. Tu saki, ka nav tev piedāvājuši. Lai es zaudēju? Nu, jā. Tev nav bijuši piedāvājumi tādi? Man nav bijis, nē. Ok. Redz kā, mēs bieži vien kaut ko saklausamies un domājam, ka, bļā, tur viss ir skorumpēts un vēl kaut kas, bet bieži vien... Nē, jau tā nav saklausīšanās, tas ir viens... Es zinu cīņas, kurš ir. Kurš ir reāli nopirks. Es zinu, kurš ņēmis nav. Jā, bet jā. Es, protams, neatklāšu, okay. Tāpēc, ka tas cilvēks man pats ir teicis, bet, bet es zinu vienkārši, tāpēc, ka es jau biju aizdomīgi, ka tas ir... Nu, tu var redzēt vienkārši, tad, bet... Nu, savstarpēji runājot, tur vispār nav noslēpuma par to, bet vienkārši domāju, tieši braucot ārpus, nu, tu nekad nebūsi favorīts, nu, tu tev piedāvās cīņu, tur es nezinu, tur brauc uz Somiju izkauties un tur, protams, ka viņi gribēs tevi, nu, iedot labākajiem savas valsts cīkstonim, nu, pretī. Es saprotu, jā, kad runā, bet es vienkārši godīgi to pateikšu, man ir nenormāli paveicies, jebkurā vietā, kur es biju, kur arī man ir, teiksim, zāģis. Zaudāt cīņu, vienalga, man ir labs konteksts bijis. Tā ir tā mana vīda, es tur gadiem nav tā, ka atbrauc, tur jau man jau ir pazīstam. Es, kas Eiropā aizbrauc vienalga kādā pasākumā, man jau ir kāds pazīstams fighters, jo es pasaulē nav tik liels, bijis tur. Un tur jau ir savādāk, es jau jūtos kā zivs ūdenī. Jā, vienalga, labi, viņi tur, protams, vēlās, lai viņi tur, viņi sportists uzvar, bet... Pret attieksmi pret maniem arī profesionāli. Protams, tiesnešu vērtēšanā ir kaut kas cits, bet vispār ir līdz tam naudas ziņās un samaksā un visi mobilizācijas vieta, visi pasākums ir perfekti augstā līmenī vienkārši. Nu, nenormāli labi. Ok, vecī, tev ir 36 gadi. Cik ilgi? cik ilgi vēl? A, man 37? Nē, pagad, nē, 38? Nē, kaut kas tāds. Es domāju, cik ilgi? Nu, tev, pieņemsim, ir vēl kontrakts, nu, kas nav beidzies. Teiksim, tā, tu fiziski, protams, vienmēr esi bijis fantastiskā formā, nevienam tas nav noslēpums. Bet cik tu pats jūties vēl tāds, nu, tev degats vēl, tu gribi kaut ko vinnēt vēl? Šis ir tas jautājums tieši par tām acīm. Tāpēc es teicu jums jau pirms podcast, kad es gribu trenēties, es gribu atgūt formu, justies labāks un sajust to, man vajag to konkurences. Un ja es jūtīšos treniņos, kad es zinu, kā es gribu vēl savu pierādīt, es to noteikti darīšu. Bet pie primārais, kas man tagad ir svarīgāks, ir savies savu kārtībā un es gribu savu uzdīt optimālu formu. Nevis tu līdz paņemt kaut kādu piedāvājumu un domāt, bet es gribu savu uzdīt optimālu formu. Pusgadiņu tagad pamučīt. Un sajūtīšu, ja piedāvājumi man ir. Come on, nu tagad ir... No LNK viss taču nāk arī tāpat visai. Man vecī tie jāņem labākais piedāvājums, jo nav jau tie, kā tu teici, tie gadi tika daudz vairs atlikuši. Un ja būs labs... Tagad jau arī labs piedāvājums ir. Kas ir labs piedāvājums? Labs piedāvājums, kur ir labs šovs un labs honorārs. Jo man tie šovi tik daudz bijuši, jā, es izbaudu, bet man viņi tik daudz bijuši, vienkārši, ka es tagad būtu daudz priecīgāks par labu kāpostu. Kas ir labs kāposts? Kristapam Zīvam. Par šmans labs kāposts būtu par cīņu. Nē, nu... Aušaties. Nē, nu, lai dzīvi. Nu, kā par cīņu, protams, kad... Ir divas dažādas summas, vienkārši tā nav life-changing money, miljoni, ja? Nē, ja 20 paks būtu pa cīņu, tas arī tas, kaut kādā ilgtermiņā mainītas, bet tā nebūtu dzīves nauda, kas mainītu man dzīvi. Jā. Tā kā, kas mainītu man dzīvi, tad es varētu teikt, tie būtu 100 tūkstoši, kas pateiktu. Vismaz 200 tūkstoši, kas varētu man mainīt. O, tā, jā. Kad viss. Viennozīmīgi. Es varētu tur investēt, ja, bet... Bet tā tie ir par šā līmeņa, kur startēja, es būtu apmienāts, ka vismaz 10-20 paks pa cīņu dod. Normāli main events 20 paks, un es būtu super vienkārši. Let's go. Jā, nu, dzirdējāt visi. Bet tas ir pat ne titulu cīņu, parasti vienkārši.
Ja Latvijā tajā pašā laikā maksā divus paks. Bet es domāju, ka tu esi arī to pelnījis, tāpēc, ka nu, nevelti tu sitieši tos visus gadus uz savu galvu, esi ziedojis skatītājiem. Let's go! nu, man īstenībā pat nedaudz žēl ir visu to cīkstoju, kas ir, zin kā, nu, visu dzīvi sevi ziedojuši un to veselību atstājuši ringā, lai skatītāji varētu uz viņiem vērot. Zin kā, ir patīkami, ka pie tevis nāk cilvēki un tevi pazīst un grib ar tevi nofičēt, ka tas piemērs bērniem, ja, nu, kādam jābūt sportistam, bet ir ļoti žēl, ka, diemžēl, mūsu tie sportisti neseņem to atbilstošo honorāru. Nu, vecīt, es tev varētu pateikt tā, es piecaldosieties, es nabags, bet bagāts šeit. Jā, man protams. Bagātība ir šita te, man var nekā nebūt, bet te esi bagāts. Varbūt otrādi bagāts, bet šeit viņš ir nabags. No jā, tā ir. Nu, tas viss cīņas, tas jau tev piepilda emocionāli vienkārši. Tā tev bagāts, kas tev paliek. Nu, tu seri. Jā, jā. Tā pofik tā nauda. Es nevaru sūdzēties par manu dzīvi. Man ir bijis tā kā rova augšā lejā un pateicoties arī sportam. Protams. Tikpat labi es varēju iet un strādāt darbu. Konstant vienā vietā desmitiem gadu vienkārši saņemt to algu un nekur neteikt un teikt, jā, un sūdzēties to, ka nav piemaksas kaut kāds un saprot, ka ko tev tas 100 eiro vairāk mainīs. Bet šobrīd arī tu savu personības izveidojusi savu cīņu sportu un visi tevi arī zin kā, nu, kā nu, Kristapu, kurš ir cīņu sports. Nu, būsim reāli, un tā jau ir, nu, pa lielam. Nu, lielākajai daļai cilvēkiem protams, tu esi pazīstams tieši kā cīkstonis. Nu, neviens tevi varbūt, nu, no tiem lielākajiem tur cilvēki, kas tevi pazīst, viņi, nu, tie, kas tevi pazīst, viņi pazīst tevi savādāk, bet lielākā daļa masa domā, o, šitas, nu, viņi tevi atpazīst daļa tā cīņu sporta. Un tur jau ir tas stāsts, kad nebūtu varbūt tas tā performance un labā cīņa sporta, un neviens tevi nezinātu vispār, varbūt tu vispār tur eksistēt nebaudīt to. Bet veci, zini, tā labā apziņa to, ka tu arī, tu teiksim, mācies, pabeidz skolas ar ārūdeni, pabeidz, atceros, aizbūt uz ārzemēm, sākās pirmie kaut kādi darba ārzemēs, bet es laik biju sports, bet tu vēl ne, tu trenējies, eju uz savu mērķi, bet tev neviens nezinu, nu kas tu, labi, trenējies viss, bet tu ej, un kad tev sāk, ot, jā, tā kā tu saki, ka tu var paneikt, tas ir tās, un ka tev vienkārši beigās, ka tu vienkārši pierādi, ka tu tas, ka tev atzīst, un ka tu kaut kas esi vienkārši, ka tu esi, jā, es esi, nekad skolā nebūtu par tos vispār savņojis. Profesionāls kickboks es par tādu biju, kādu biju dzirdējis, tādu, man liekas, ka tādu nebija neviens. Tā kā, es esmu pritīgi laimīgs par to, ka man bijis tas tā iespēja pirmā kārtām arī būt tam cemlauzīm, arī parādīt, kā var. Jā. Nu, mūsu Liepājas vienkārši, ka gā neviens, vienīgais es palicis no visiem. Jā, ir kāda treneri, kas pa vienīgais, un es, ja parādās kādā klubā jauns sportis, es jums saku, jums zinu, cik daudz soļiem vēl jāiziet caur. Tur nāk, sevišķi jaunie perspektīvē. Saka, nāk vecums, kad ir meitenes, tad tusiņi, tad vēl kaut kas. Tad pabeidz skolu, tad sākās meklēt darbu, varbūt maina valsts, viss tik nenormāli posma, lai tu vēl noturētu to stūru, vēl ņemot vērā to, ka nauda nav liela. Tas nav tā, ka, o, iesi, tev būs viss nodrošināts, bet tā ir tā mīlestība par sportu, tev, cilvēks, domāju, vienkārši fanātismu. Nu, bet redzīt, tas ir fanātismas. Tā kā es mīlu šo sportu veidu, tas ir vienkārši crazy. Tu tikko pieminēji Liepāju. Es gribu paprasīt, kas pie vēl notiek Liepājā. No Liepājas nāk jaudīgākais basketbolists Latvijā. jaudīgākais kickboksers Latvijā. Jaudīgākie youtuberi Latvijā. Roberts Vitols un Branži. Šautās Roberts. Jā, vēl. Perfection 86. Nu patās, es nu patās paskatījos tavu Instagram, tev KPs arī seko tev. un tā tālāk. Nē, nu tur vien... Nu... Bļaģi, ko jūs tur Liepājā? Kādus kāpos? Cēdīts, nesaprotu. Kas notiek? Liepāja viennoši tā. Liepājas paigdētē. Vēžgalā, nu tāpēc. No Liepājas galā. Rokeri galu galā. Mūzikas pilsēta. Nu, galvas pilsēta. Pat es no Liepājas fightnēta vienu vecīti, kad tur sēdi arēnā, es, kad tur gāju ārā, es skatos apkārt un es reāli, bļē, nokaifoju. Es tanī brīdī, zinu, ko es darīju? Es nedomāju ne par cīņu, ne par, bļē, vispār ne par ko. Es vienkārši domāju, es apstāšos un paskatīšos. Es paskatos un saprotu, jebaiķi. Tur, un tur tevi mīli, un viņi visi bļauja, aplaudē, fano. Tu nesaproti, kas tur notiek. Tur ir tāda mīlestība par to sportu, ka tur, tu sajūti visu vibrāciju. Bet kāpēc tieši no Liepājas? Ir Rīga 40 reizes lielāka pilsēta. Ir Daugavpils, kas ir krien lielāka pilsēta. Jelgava.
Un kas Liepājā ir tāds, ka jūs tur tādi krabi esat? Mēs, kad ar sievu runājam, kur dzīvot, es domāju, bļā, Liepājā laikam man ļoti patikt, jo tur tiešām ir tāda, nu, tāda aura. Nu, zini, vat, pastāst vairāk, jā. Kas Liepājā ir tāds? Jūs tur esat skarbi, veči, točni, jā. To es zinu. Tur es pats ar esmu pabijis un, nu, nav nekāda mīksto zemi, točni. Come on, visas periodas, kad augu vienkārši, kad tad jau bija traks, jā, bet vispār Liepājniekiem, kas ir raksturīgi tas, kad mēs esam pirmākārt lēpni par savu pilsētu, es vienmēr saku, ka Liepāja ir krūtākā pilsēta Latvijā. Tas ir mans mājas. Nu, izņemot Māpili, protams. Māpils. Nē, labi, okei, okay, Māpils nav pilsēta. Jā, tā kā, ne, mēs teikam prēc. Tās, ka tikai saku obu Liepā, man būtībā visu, kur Latvijā ir skaits, tur man patīk. Un, bet ir vienkārši cīnītāji un visi, un Liepānieki ir maliči, tāpēc, ka pirmākārt mums ir infrastruktūra labi. Jā, vispār būtu trenētas, bet nav varbūt manā sporta veidā tieši tik daudz, varbūt tie sportisti. Bet Liepāniekiem ir, jā, mēs esam gatavi kapāt vienkārši pierādīt sev un visu, man liekas, tā mentālā lieta vienkārši, tas ir... Vienkārši mēs ejam un daram savas lietas, un mēs esam pierādīt to, ka mēs varam būt labākiem. Bešanas krāks. Man vispār liekas par to Liepāju runājot arī, kad es skatos. Nu, okei, okay, es minēšu tikai dažus personāžus kā tādus, bet tur, nu, tur ir sports, tur Liepājas olimpiskais centrs apbūvēts ar visdažādākajām zālēm. Tur var darīt daudz sporta veidus. Ja. Viens ir, kad Porziņas deva arī, tur, nu, viņš piemēram, ar savu ieguldījumu, kaut kādu Artavu ir devis Liepājai, ja. Tagad Čavars, bet šitas Meijers ir arī noziedojis kaut kādu naudu Liepājas attīstībai sportistiem, kuri var trenēties tie bērni, kuriem nav nu, pieejami līdzekļi finansiāli, viņi var pilnīgi par velti trenēties. Tā kā. Jā, jā, jā. Un tas laikam, sorry, Kristaps, redzi, kā īsts cīkstons iet, visas gāž galā. Tur, man liekas, ir tas patriotisms iekšā jau ieaudzināts. Kad, tur džeki, kas dzīvē sportā kaut ko sasniedz un nopelna kaut kādu kāpostiņu, viņi viņu... Reinvestē, vismaz kaut kādu daļu reinvestē. Daļu investēja savā pilsētā un... Mm. Nu, tā kā Bertāne arī, pieņemsim, jā. Bertāne no Rūjienas ir, jā. Jā, viņi Rūjienai, tur Valmierai devuši naudu, basketbola skolu izveidojuši, ko tik viņi tur nav izdarījuši. Viņi arī, nu, tā kā dot savu to... Kaut tas daļu, bet tagad viņi, paliek... Tas paliek populāri, jā. Es tev teikšu tā. Tev nav jābūt tur pasaules klases sportistam vai vēl kaut ko, bet tagad šī paudze, kas ir mūsu paudze, mēs sākam baigi novērtēt tās savas saknes. Pat mēs šeit Māpilī, mēs esam šeit, ot, es un mūsu čomi, mēs veidojam arī tādas jau kopienas, kas ir, okei, labi, varbūt mēs tur, mums tur nav miljonu ko ieguldīt, ja, bet mēs ar savu darbu, ar savu pašaizliedzību sākam rūpēties par šo vietu. Mums viņas sāka reāli rūpēt. Nu, ne tikai šeit dzimušajiem, bet arī tie, kas ir ienākuši šeit, ar to pašu bažārku un visiem pārējiem projektiem. Rītā mums būs, mēs rītā braucam taisīt talku uz vienu vietējo vietiņu, te būs, ir tāds lielais akmens. Mēs rītā redzēsim. Es redzēju, jā, tu biji, no, kad jūs vēl apļāvāt. Jā, un tagad mēs aizbrauksim tur kārtīgi sakopt to vietu. Nu, izzāģēt tā, lai to visu redz arī no lielā. Kultūras objekts. Jā, nu, un tu kaut kā, tu sāci vien vairāk un vairāk pieķerties tai savai dzimtajai vietai, dzimtajai zemei. Un tas viss kaut kādā veidā, es nezinu, nu, tas viss kaut kā nebūt. Agrāk, es atceros, ka agrāk, teiksim, likās, nu, ko var ņemties? Zini, tur kaut kādu, ko jūs tur ņematies, senč? Kaut kādām tantiņām vecām braucat palīgā, kaut ko tam līdzīgi. Es nezinu, kaut ko tur, nu, priekš kam jūs ziedojaties? Nu, tā strādājat paši sev, vai ne? Paši par savu dzīvi parūpēties. Bet tagad kaut kāds, nu, man ir tāds vecums pienācis, ka tu sāci saprast, bļēns, ka tev ir ne tikai svarīgs ir tas, nu, tavs pagalms, tava ģimene, bet tev sāk palikt svarīgi arī viss tā kopiena, kurā tu dzīvo, viss tā vidi, kurā tu dzīvo. Un tu kaut kā mēģini, nu, mēģini kruķīties un ziedot kaut kādu daļu sava laika tam, lai paceltu, nu,
gan dzīves kvalitāti līdz cilvēkiem, gan nu, mūsu gadījumā par drošību rūpējamies. Mēs tam apalī pa žārku uztaisījām brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrību. Nu, krašu postenīt uztaisījām. Tā kā cīnamies, tā kā ir kaut kāda izsaukuma, mēs skrienam uzreiz. Bet tas ir tie no cilvēkās puses arī iedomājas, ja mēs esam gatavi viens otram palīdzēt. Jā. Ja vispār tā vide vienkārši, kurā mēs dzīvojam, ir ar tādu domāšanu, jā. Tad jau ir viss tā dzīve kopumā ir daudz labāk Vēcīgi. Un daudz vairāk var izdarīt cilvēku kopumā. Mums nav, pa lielam nav ierobežojumu tam, cik labi mēs varam dzīvot. Vienīgais ierobežojums esam mēs paši. Vai nu mēs aktīvi iesaistamies tajā visā, vai arī neiesaistamies. Nu tāds vismaz ir mans skatījums, es uz to tā skatos. Un tajā brīdī, kad es sāku saprast, ka vecīt, nu, svarīgi ir nevis ņemt no tās sabiedrības, bet dot viņai, viņa man ir devus apakaļ desmitkārtīgi. Nu, pat un svarīgi ir nevis tā, ok, es tagad iedošu drusiņās, lai saņemtu atpakaļ, bet tev ir jādod vienkārši pašaizliecīgi. Es dodu savu enerģiju, savu, es nezinu, vienalga, savu, kā tu gribi savu karmu, bet tur es beigu maiticīgais vai vēl kaut kā, bet kaut kā tas viss nostrādā tā, ka tas viss atnāk apakaļ un ar krietni lielāku uzviju. Un tas baigāko, kā tā, nu, tādu, rada tādu gandarījumu sajūtu vēl lielāk beigās. Bet es šodien tieši par to jautājumu tieši domāju par ziedošanu. Beigās arī sanāk, ka cilvēks ziedot vienalga ir egoists. Jūs domājat par savu labsajūti. Jā, jo ziedojot, tu jūties labi, tu domā tos saucamo. Bet es tā daru. Ja mēs rokam pavisam dziļi, mēs visi esam egoisti. Jā. Tā ir. Nē, bez tirdzi, bet tā arī ir. Mēs darbojamies tāpēc, lai paši savu labsajūtu uzlabotu. Ja mēs kaut ko daram labu kādam citam, un tas mums uzlabo mūsu pašsajūtu, tad mēs darīsim to vēl. Tāpēc, ka tas uzlabo mūsu pašsajūtu. Ja mēs jūsties sūdīgi, padrot kādam citam dzīvi labāku. Nu, tā būtu pēdējā reize, kad es to darīju. Bet es to daru, piemēram, es ziedoju ļoti nesaudīgos nolūkos, bet tanī pašā laikā es dabūju savai labsajūtai. Savai labsajūtai. Nu, tieši tā. Es to daru nesaudīgi tā priekš, nu, tā kā... Dā, veči es arī. tā kā globāli, bet tanī pašā laikā es jūtu no tā kaut kādu iegumu sev, nu, labsajūtu. Un, tā ir kā, tas iešai, tas... Un viss, un tu zini, nevar no tā atteikties. Es esmu mēģinājis, tipa, vairs to nedarīt, jo, nu, šausmīgas negācijas nāk tam pāri. Un tu domā, bet, nā, un man ar to dzīvot, zini, kā, nu, tā, kad tur cilvēki kaut ko dirš vēl kaut ko, bet tad pēc tam tu tā domā, bet, es jūtos tik labi, es aizbraucu, es izdaru, un tu tāds sēdi pēc tam kaut kādu pusstundu tādā vieglā, tādā, un pat nezinu, kā to izstāstīt, to sajūtu, baigi dīvai, un tu sēdi un tāds, cik labi bija. Nu, palīdzē, zini. Un tā sajūta ir iekšā tomēr. Kad, nu, bet, protams, ka tu iedomājies tīru pats par šeus. Tā, ka jūties labsirdīgs labi. Tev jau patīkam sajūta. Kad tev iekšā ir naids. Nu, citu labi var jūsties. Tieši tā. Viņš tev sajūtīs vienkārši. Tas tā kā savam arī man ir bijuši kaut kādi cilvēki, kuri man, nu, brēj, nepatīk. Nu, teiksim tā. Bet es eju garā viņam tā, o, čau, vecīt. Un viņš tās postāstījums. Zini, tīpa tā dīvē, nu, čo. Un tas saprotu, ka viņā iekšā tāds gaņo, tā sajūta, zini, tīpa... Čels vēl nav atlaidz. Ko viņš, nu, kaut kā dīvaini, zini, ko viņš tāds labsirdīgs, bet es, pieņemsim, nekad dzīvē nemēģinu turēt nevienu kaut kādu ļaunu vai... Es domāju, jā, tas ir... Es vispār esmu cilvēks, kas nemāk ilgi dusmoties. Es kaut kādas 5 minūtes varu padusmoties kādu un... Labi, tas ir labi. Man liekas, kas ilgi dusmojās, tie tad, Baigais ego tas ir kaut kāds, manuprāt, tas iekšē, zini, tipa tāds, tā kā... Man pie šitā vēl jāpēc. Es varu paturēt sevī bišķiņā. Mārtiņš ir nedaudz princesa. Princesa ir itīgi. Bet tu vajag atklājis to, tāpēc, ka tas jau tev paši traucēt, paši tādā. No, jā, tas ir runā. Tas ir tas saucamais mēģinājums noindēt otru pašam indidzerot. Nu, serijas, bet tā arī ir, vecī, tas grauž tevi vēl vairāk. Nu, es to no pieredzes varu pateikt. Tas visvairāk grauž tevi pašu. Protams, nu tas, nu, brīn, būsim reāli. Tev liekas, ka tas cilvēks par tevi domā, bet īstenībā viņš par tevi vispār Mēs esam normāli aizmuldējušies, daram tā. Beidzam restartu, bet turpinam vēl TikTok live. Jā. Paldies visiem restart cilvēkiem, kas skatījās. Paldies jums un Kristu vēlreiz. Liels tev paldies, šitas bija
Es tev teikšu godīgi, šis bija krūtākais restarts. Šis bomba vienkārši. Šis bija bomba. Un būs otrā daļa noteikti. Es tev būs trīs domērīgi. Ja būs otrā daļa, tad let's go. Vispār mēs tirdziņi. Zinot Kristapu, ka viņam tā otra dzīves daļa ir no tā garlaicīgākā. Kad tur būs, nebūs varbūt tie banku, kas cietumi, bet būs cits jautrības, ko paklausīties. Ok, super. Labdāmas un kungi, paldies, ka pieslēdzāties un tiekamies jau nākamajā restart epizodē. Čau, čau! Čiu! Tā, vien maz niklīts.